Sākam šodien Finanšu komiteju. Ātriša Finanšu komitejas sēde Cērnikavā 2023. Gada 20. Decembrī, pulkstens 9:00, sēžu zālē. Šodien savu attālināto dalību veselības apstākļu dēļ ir pieteicis Imants Krastiņš. Es neredzu, vai ir pieslēdzies. Ja ir pieslēdzies, lūdzu pieslēgties arī NAMES sistēmā. Un komandējuma dēļ ir pieteikusi attālinātu dalību Arta Deniņa. Un Arta ir pieslēgusies mums, mēs redzam, sumināta svētkos, lai arī ir izturība un laba veselība. Tad uz sadarbību. Paldies, jā, paldies. Mm-hmm. Paldies arī Imants. Mm-hmm. Esam pieslēgušies un klātienē kopā visi deputāti. Un tad varam pāriet pie darba kārtības pirmā jautājuma par Finanšu komitejas šī gada 20. Decembra sēdes darba kārtības apstiprināšanu. Šajā sakarā ierosinu papildināt Finanšu komitejas darba kārtību, iekļaujot 21. Jautājumu informatīvu ziņojumu par atskaitēm par darbību Pierīgas turisma asociācijā un Vidzemes turisma asociācijā. Attiecīgi pamainot arī šo te jautājumu numerāciju. Šis jautājums tika pieteikts uz Finanšu komiteju, sākotnēji netika iekļauts, jo pēc tāda satura nav piekritīgs, bet gada uzdevuma plānā aizkoordinators ir lūdzis iestādi ziņot šo jautājumu tieši Finanšu komitejā, un tāpēc arī aicinu iekļaut viņu šodienas darba kārtībā. Un ievadā arī vēlos vērst uzmanību, ka strādāsim darba kārtību ar šī gada budžeta jautājumiem un sēdes izskaņā tad uzsāksim ar pēdējo jautājumu jau 2024. Gada budžeta projekta izskatīšanu. Cienījamie deputāti, vai lūdzu ir jautājumi, komentāri par darba kārtību? Ja jautājumu nav, es uzsāku balsošanu, lūdzu balsot par darba kārtību. Imants Krastiņš. Viņš kaut ko rakstīja, lai viņam Zoom atsūta. Zoom saiti, lai Linda atsūta. Vai kur viņš ir kā kārtu rakstīja? Viņam ir ēpastā. Labi, tad slēdzam balsojumu un pievienosies. Kad būs, jo jebkurā gadienā, lai balsot, ir nepieciešams būt gan Zoomā, gan namejā. Slēdzu balsojumu 14 par, vienbalsīgi. Darba kārtība ir jau apstiprināta. Pārējiem pie otrā darba kārtības jautājuma ir ziņojums par ierosinājumu atsevināt privātā SIA Ādaru slimnīca pašvaldībai piedarošās kapitāla daļas un izbeigt pašvaldības dalību kapitāla sabiedrībā. Esam saņēmuši vairākus iesniegumus. Esam arī saņēmuši mūsu kapitāla sabiedrības ziņojumu un lūdzu par šo jautājumu ziņot Rītu Rosahu Sudoviču. Labrīt! Ieteikties, ja mums ir arī pieslēgušies dalībnieki Zoomā, kas arī vēlas izteikties par šo jautājumu, tad lūdzu pieteikties ar vārdu uzvārdu un ko pārstāvot. Lūdzu, Rita, vārds tev. Jā, labrīt! Kā jau tika minēts, pašvaldībā ir saņemts iesniegums ar lūgumu atsevināt Ādaru slimnīcas kapitāla daļas. Iesniegums ir saņemts atkārtoti ar šādu lūgumu, ņemot vērā, ka normatīvie akti noteic, ka domas ekskluzīvā kompetence ir lemt par šiem jautājumiem, par pašvaldības dalību, reorganizāciju, likvidāciju, kapitāla daļu atsevināšanu. Kapitāla sabiedrībās tādā sakarā ir sagatavots ziņojums, ka arī dzene ir pieaicināts iesniedzējs viedokļa sniegšanai, varbūt pavisam nedaudz vēl normatīvie akti tātad neliedz pašvaldībai gan saglabāt, gan turpināt dalību kapitāla sabiedrībās un attiecīgi ir arī noteikts pienākums neretākā 5 gados pārvērtēt tās dalību kapitāla sabiedrībā, kas ir darīts 2020. Gada 25. Augustā, izvērtējot, ka šobrīd tātad dalība kapitāla sabiedrībā Ādaru slimnīca ir turpināma,
Un tālāk ziņojumā ir norādīta arī strateģiskie mērķi un tas, ka veselības aprūpas joma novadā ir viena no primārajām, bet tas varbūt ir neliela atkāpe no jautājuma pēc būtības, ko ir iesniedzis iesniedzējs, varbūt tad precizēšanai un viedokļu sniegšanai vēl tad jādod vārds ir iesniedzējiem pašiem. Pagaidām paldies! Paldies, tad lūdzu, vai mums ir pieslēgušies pārstāvji, kas vēlētos izteikties par savu iesniegumu? Jā. Arī man ir, es atvainojos, ka es iesaistījos bez rociņas. Kas ir šis iesniedzējs? Jā, man būtu lūgums pakomentēt, kas ir šis iesniedzējs? Iesniedzējs ir sabiedrība ar ierobežotu atbildību ZAB Īlau. Nē, to es arī izlasīju, bet no kurienes un kādas funkcijas un kāda ir saikme ar Adešu slimnīcu šim uzņēmumam? Saikni šobrīd varbūt tās mums varētu pakomentēt pats iesniedzējs, kādā sakarā ir iesniegti atkārtoti principā identiski iesniegumi. Paldies, Arta, dosim vārdu lūdzu, stādaties priekšā, un tad droši vien sākumam ir ļoti labi atbildēt uz deputāta jautājumu. Jā, man dzirdat visi, jā? Dzirdam, lūdzu. Jā, tātad esmu advokāta biroja ILO vadītājs, Zvejnieks advokāts Normans Šlitke, un esam lūguši izskatīt divus jautājumus. Pirmais jautājums par to, vai Adežiem attiecīgi ir jāsaglabā pašiem savu kapitālu sabiedrību medicīnas jomā, ņemot vairāk likuma grozījumus, kur jaunais pašvaldību likums ir krietni samazinājis pašvaldības pakalpojumus un autonomās funkcijas, kur pašvaldībām vairs nav jānodrošina medicīnas pakalpojumu sniegšanu, bet gan tie tikai jāorganizē. Un otrs jautājums, protams, ir par to, ka pirms vairākiem gadiem attiecīgi, lai šī Adeža slimnīca strādātu, tad trīs organizācijas, Adeža dome, un attiecīgi veselības centra 4 un Jāindaržēt privāta praksa trietā nodibināja kapitāla sabiedrība, kuras daļas šobrīd aptuveni 30% apmērā pieder attiecīgi Adeža slimnīcai. Līdz ar to Adeža slimnīcai ir vēl viena meitas sabiedrība, ko Adeža privāta slimnīca, un tas arī rada papildus problēmas ar kaut vai ar to, ka pacienti šī slimnīca jauc. Un pacienti, kas nāk uz Adeža privātu slimnīcu, kas ir ļoti specializējusies karpālā nerva operācijās citādi, atnākot uz šo iestādi lākot nespat, kur ir nonākuši un aiziet nevis uz privātu slimnīcu ieeju, bet Adeža slimnīcu ieeju, kas rada konfliktus, rada problēmas. Uzskat, ka valsts pārvaldes iekārtas likuma normām izriet gan 10. pants nosaka šos labus pārvaldības principus, gan 89. un citi panti nosaka to, ka nevajag valstī pašvaldībai konkurēt ar privāto sektoru, un šajā gadījumā rodas absurda situācija, ka privāta personas, ieskaitot arī pārstāvēto manu komersantu, ieskaitot manu pašu, mēs maksājam Adežu novadām valdu nodokļus, nekustamību īpašumu nodokļu un citā veidā, un Adeža novada dome par šiem nodokļiem konkurē ar privātiem komersantiem jomās, kurās tirgus pats to visu spēj noregulēt un sakārtot. Protams, mēs varam pateikt, vai šī valsts ir līdz galām kapitalistiska tirgus ekonomika orientēta, vai nestoties to, ka mēs 33 gadus faktiski nespējam privadzēt attiecīgi lielākos uzņēmumus gan galvaspilsētā, kā Rīgas ūdens, Rīgas siltums, un esam pat tikoši tik tālu, ka tie uzņēmumi, kas jau reizi privadzēti, lēmām pariet valsts īpašumā, kā piemēram ar Baltiku un tam līdzīgi, taču tas nav pareizi un tas ir nepareizs signāls mūsu partneriem rietumos, tas ir nepareizs signāls par to, ka mēs tomēr aizvien slīkstam dziļi sociālismu ideoloģijā, kur tikai valsts ir efektīvs tirgus dalībnieks un valsts uzņēmumi vislabākie, visefektīvākie, tā skaitā arī slimnīcas. Līdz ar to deputātiem manā iestājā jāzina divi jautājumi. Viens jautājums no tiem neapšaubām ir pašu Adežas slimnīcas kompetencē, vai Adežas slimnīca aizvien vēlās turpināt dalību Adežas privātas slimnīcā, kāda tam jēga, kas faktiski es nesaskatu personīgi tur nekādu jēgu, kāpēc pašvaldības kapitāla sabiedrība vēl tur mēc firmo kopā ar sākotni diviem privātiem uzņēmiem, tagad ar vienu. Un otrs jautājums, protams, ir vai vispār
apdažos nevarētu privātais sektors risināt visas problēmas. Piemēram, bankas visā valstī šobrīd nodrošina privātais sektors, visu finanšu faktiski sektoru nodrošina gan arī simtprocentīgi privātais sektors. Mēs redzam to, ka veikalu tīklu nodrošina privātais sektors, mēs redzam to, ka valstī faktiski nepieder neviena aptieka. Mēs redzam to, ka pakāpeniski neskaitāmās nozarēs privātais sektors sekmīgi un pilnībā izkonkurē attiecīgi šo valstu, tā skaitā pašvaldību, iesaistīšanos uzņēmuma darbībā. Taču ne medicīnā, taču ne apsaimniekošanā absolūti nelikumīgi lielākā daļa Latvijas, gan Adažos, gan Rīgā, gan citās pilsētās tika ignorēti saimnes pieņemtie likumi, jo sevišķi māju apsaimniekošanas jomā, kurā no 2014. gada aizliegta privātā sektora valsts pašvaldības iesaistē māju apsaimniekošanā, un 2014. gadā tam bija jābūt pabeigtām, taču tas nenotiek. Līdzīgi arī ar medicīnu. Mēs aizbildināmies to, ka mēs taupām visas pašvaldības, ieskaitot Adažu, ieskaitot Rīgas, taupa šos iepriekš nodibinātos pašvaldību uzņēmumus, norādot uz to, ka likumdevējs taču nav strikti uzlicis par pienākumu pārvērtēt dalību šajos jau esošos uzņēmumos, jo tikai jaunas nedrīkst dibināt, kamēr nav izpildītas visas prasības, kas noteikts gan Valsts pārvaldes iekārtas likumā, gan Publisko personu kapitāla sabiedrību likumos, proti par to, kā tieši jāizvērtē konkurences kropļojumi iespējamiem un tamlīdzīgi. Taču ņemot vairāk, likumdevējs ir izteicies pašsaprotami, bet ne tieši, tad attiecīgi lielākā daļa pašvaldību uzskata, ka jāreiz uzņēmums ir pašvaldības kapitāla sabiedrība nodibināta, tad vairs kritērija par konkurences kropļiem nav jāpilda. Tāds likuma tulkojums nav saprātīgs, un kā norādīts lietā Rīgas satiksme pret Latviju Eiropas cilvēktiesību tiesā, tad veselais saprāts, priecīgi Eiropas saimnības tiesā, veselais saprāts nav attiecīgi tiesību norma, bet bez veselā saprāta viss pārējās tiesību normas zaudēs savu spēku. Uzskatu, ka veselais saprāts šajā gadījumā uzliek par pienākumu izvērtēt, vai attiecīgi privātais sektors nav pietiekošs un neatkarības gadu, faktiski divu pāžu laikā pietiekošs nobriedis, lai tomēr pašvaldība varētu organizēt, nevis nodrošināt attiecīgi medicīnas pakalpojumus savā pašvaldībā. Uzskatu, ka viennozīmīgi ir jāizbeidz Adažu slimnīcē tās dalība Adažu privātā slimnīcā, un ļoti nopietni jāapsver doma, vai vispār attiecīgi Adažu slimnīca nevar attiecīgi tikt vai ne privatizēt pilnībā daļēji nododot to īpašumā kontrolē vienam vai vairākiem komersantiem, kas ļoti sekmīgi nodrošina medicīnas pakalpojumus visā Latvijā. Paldies! Paldies, Šlickas kungs, un varbūt, lai arī visiem ir skaidrs, jūs pārstāvot kuru tieši uzņēmēju, jo tas netika ievada atbildēts. To mēs sapratām, ka jūs pārstāvot savu uzņēmumu, bet pārstāvot kuru no Adažu privātas slimnīcas dalībniekiem. Lai visi iepriekš. Ikdienā tiesās es pārstāvu Adažu privātās slimnīcas dalībnieku Jānis Zabrecka privātu praksi, pārstāvu arī attiecīgi citus, attiecīgi šī komersanta dalībniekus, taču atbilstoši advokatūras likumam es tālāk savus klientus nevaru izpaust. Šī ir mana personīgā pārliecība. Par Rīgas namu pārvaldnieku neprivatizāciju esmu rakstījis, publicējis rakstus un lūkušā krimināla procesa par 319. krimināla likuma 319. pantu par valsts amatpersonu nolaidību, jo Saeima skaidri un gaiši 2013. gadā pateica, ka nav pieļaujama turpmāk māju apsaimniekošana, ko veic pašvaldību kapitāla sabiedrības. Tā ir aizliegta ar likumu, un 6 mēnešu laikā no šī likuma spēkā stāšanās dienas tas ir jāizbeidz. Ir pagājuši 10 gadi. Tas ir noziegums. Šī nozieguma ietvaros Rīgā ir zaudēti 6 miljoni vienā bankā, un katru gadu tiek nozagti, manā ieskatā, nozagti vairāk kā 1,5 miljonus iedzīvotāju tā saucamā līgumsodu, jo nekāda līgumsoda nemaz nevar būt saskaņā likuma. Tādējādi Rīgā tas ir ļoti smags, manā ieskatā, ārkārtīgi smags krimināla noziegums, kas tiek veikts neprivatizēt Rīgas namu pārvaldnieku un tamlīdzīgas iestādes. Un attiecīgi tieši tāpēc tā ir personīgā pārliecība. Esmu vērsies personīgi, neviena interesēs, jo es nevēlos redzēt Latviju kā mūžīgu komunismā un postsovietismā slīkstošu valsti, kurā 33. neatkarības gadā aizvien ir valsts un pašvaldība dominē faktiski visās nozarēs, un šobrīd jau pat plāno, vai tikai kādu banku zeltu un pamatu nevarētu atkal radīt. Mums pietiek ar vienu banku, mums pietiek miljardi, kas iztērētu valsts bankās. Paldies! Paldies, Šlickas kungs. Jā, nu, šajā gadījumā mēs arī esam sagatavojuši ziņojumu, un es ceru, ka jums arī ir iespēja iepazīties. Jānim Roka, vai?
Artā, es redzēju, pacelt roku. Jā, vienkārši pirmais, lai mēs es droši vien izteikšos īsāk un kodolīgāk, mēs šobrīd neredzam pamatu jūsu iesniegumam un došu arī speciālistiem komentēt mūsu sagatavotās atbildes, bet pirms tam, par cik jūs esat arī ieradies uz finanšu komiteju, tas arī bija jūsu lūgums, lai visi deputāti dzird šo te informāciju, tāpēc lūdzu vārds Artai Deniņai. Jā, paldies, Karīna. Nu, noklausījos šo ziņojumu un, godīgi sakot, es nepiekrītu tam, ka māju apsaimniekošanas sfēra tiek salīdzināta ar veselības aprūpi. Pirms es varbūt paturpinu savu to viedokli, man būtu ļoti interesanti uzzināt, ko pats tie ādaišu slimnīca saka par to, ka viņus, nu, ka viņu varētu nodot privātām rokām un, nu jā, faktiski privatizēt. Kāds ir ādaišu slimnīcas viedoklis? Būtu ļoti jauki tādu vispusīgu viedokli sadzirdēt. Un pēc tam es vienkārši vēlos pateikt dažus vārdus, kas, varētu, nu, kas manuprāt, ir reāls risks, ja ādaišu slimnīcas pakalpojumi pēkšņi nokļūst privāta uzņēmēja rokās. Jo mums ir jāpaturprātā tas, ka mums ir svarīgi, kā deputātiem, vismaz kā nu, man, ka pakalpojumu var saņemt par samērīgu cenu novada iedzīvotājs. Skaidrs, ka, ja tas tiek nodots privātās rokās, tad tas viss mainās un mainās būtiski. Nu tā kā es noteikti neatbalstu ādaišu slimnīcas privatizāciju. Jā, bet varbūt Pultrakungs var kaut ko nokomentēt arī savu redzējumu. Es nezinu, kas ir no ādaišu slimnīcas puses. Paldies, Arta. Jā, dokumenti mums ir arī pievienoti un ir arī klāt pārstāvēt ādaišu slimnīcu. Un valdes priekšsēdētājs Pēters Pultruks, lūdzu, vārds jums un tuvāk mikrofonam, lai arī visi neklātienē. Jā, labrīt visiem. Un gribu sacīt to, ka veselības aprūpē nenosaka viss tā, ka nāk individuāli pakalpojumu sniedzēji, un kāds kaut kādā veidā sniedz pakalpojumu un kaut kā notiek. To nosaka līgums ar Nacionālo veselības dienestu. Un Nacionālo veselības dienestu līgums ir ādaišu slimnīcai, un līgums ir jau daudzus gadus. Viņš ir nepārtraukts praktiski no 1930. Gada, ir ādaišu slimnīca, un ādaišu slimnīca sniedz pakalpojumu. Cilvēkiem, visiem, kuri izvēlas un grib un var un nāk uz mūsu slimnīcu un viņi saņem pakalpojumu. To, ka mēs kaut kādā veidā kādu apspiestu vai kaut ko darītu, kaut ko to, kas nav pēc mūsu līguma ar slimo kasi, mēs neko nedaram tādu, kas nav mūsu kompetencē. Mēs daram to, kas ir noslēgts ar slimo kasi, un neatkarīgi, lai Šlitkas kungs dzird to lietu, ja viņš to nesaprot, tad attiecīgi neviens nav nevienu pacientu, nevienam nekur noņēmis vai paņēmis. Tam jautājums ir Šlitkas kungam. Kāpēc jūs operējat brukas, kāpēc jūs operējat traumatoloģiju, kāpēc jūs lienat ginekoloģijas lietās iekšā, un tad jautājums ir par to, varbūt mums vajadzētu tieši tādā pat veidā pret jums vērsties un pret jums prasīt un pateikt to, kad privāta slimnīca pārkāp jebkuru konkurenci un neļauj tā tad būtībā normāli strādāt. Gribu tikai teikt to, ka kurā gadā Zaržetska privāta praksei izdevās noslēgt līgumu ar valsti? Šlitkas kungs, varat atbildēt? Nevarat. Es varu atbildēt to, ka es pats pārstāvēju kā Nacionālo veselības dienestu. Es esmu viņa arī advokāts bijis cīņā pret par šiem ārstu streikiem. Un attiecīgi vēl gribētu minēt Pultrakungs, ka, ja Mātmī nebija, tad Rīgas slimo kasi bankrotējusi un par viņas likvidātoru tika savukārt iecelts pašreizies tiesības sargs Jansons. Līdz ar to medicīnas jomās daudz, kas ir noticis. Plašs, Nacionālās veselības dienas, man tāpat blakus ir, un kā es teicu, es viņu pastāvēju. Runāsim pa vienam. Pēters Pultruks, lūdzu. Jā. Mēs esam visu šos gadus snieguši pakalpojumu, snieguši, un cilvēkiem tie, kuri ir izteikuši vēlmi, un kuri redz un grib, un cilvēki ir saņēmuši palīdzību mūsu iestādē. Smagi ir gājis pa šiem gadiem, bet mēs esam saglabājuši iestādi, esam saglabājuši vietu, esam saglabājuši
vietu, kur cilvēks var saņemt pakalpojumus, kur cilvēks var, kā teikt, ja viņš grib, vēršas, viņam arī tiek sniegts viss, un viņš arī tad saņem pakalpojumu. Tas varbūt būtu īstumā, es negribu visus plūst. Varbūt es varētu advokātei ar savai mūsu iestādes iedot vārdu. Mēs varbūt varētu pēc kārtas, mēs varbūt advokāte atbild vēl pieliek informāciju. Putru, jūs varat palaist, mums mikrofons būs viens. Un tad mēs iedotu vārdu Ritai Rosakojas-Dovičai, kura ir sagatavojusi jau uz slimnīcas informācijas un pašvaldības arī šo te viedokli atbildes, jo nu, faktus mēs īsti nesaskatījām šajā informācijā un vēstulē, tāpēc arī ir sagatavota tā informācija, kādu mums ir pieejama. Lūdzu, vārds pārstāvjums. Stādaties priekšā priekšprotokola. Kolis Anita Rubene, es esmu zvērināts advokāts pārstāvu Ādaru slimnīcu vairākās tieslietās, un arī ar kolēģi esam tikušies tiesu zālēs saistībā ar šo strīdu. Lūk, atbildot tātad uz Artas Deniņas jautājumu, ko slimnīcas puses varētu pateikt, tad tīri no informācijas ziņā par Ādaru slimnīcu. Ādaru slimnīca, viens tīri apliecinošs fakts, ko dara Ādaru slimnīca. Ādaru slimnīca ir novada dala, manuprāt, 4.-5. varētu būt 4.-6. vieta darba nodokļa samaksas ziņā, apjoma ziņā, kas nozīmē sasaistot ar šo jautājumu, mēs varam vienkārši secinājumu izdarīt, ka Ādaru slimnīca strādā sekmīgi, nodrošinot novadā darba vietas, caur to, ka pilda profesionālo funkciju, nodrošina medicīnas pakalpojumus. Tātad pilda Nacionālā valsts veselības dienesta tātad līguma saistības un plus vēl pārpilda tās. Tātad Ādaru slimnīcai nav nekādu kredītu saistību un Ādaru slimnīca nodrošinot pakalpojumu. Primitīvi runājot, tiek pats galā ar savu saimniecisko darbību nenoviena, neko neprasot. Un šeit tā situācija, atgriežoties pie iesniedzēja intereses, ir, ja mēs ielasam, ko iesniedzējs pats ir tātad zvērināts advokātu birojs, kas nesniedz pakalpojumu, nu, te gan netiek norādīts, ka pārstāv Ādaru privātās slimnīcas interesi, bet tas ir, nu, skaidri nolasāms no faktu kopuma, kas ir ārpus šī jautājuma šodien komisijas sēdē. Tātad zvērināts advokātu birojs Ilov vai Ailov, es nezinu, kā pareizi izrunāt, tātad pārstāv Ādaru privātās slimnīcas interesi. Arī šis iesniegums ielasās savu šo interešu pārstāvību, kas ir kontekstā ar citiem faktiem. Kas ir Ādažu privāta slimnīca? Ādažu privāta slimnīca pagājušā gadā ir strādājusi bez peļņas. Tas nozīmē to, ka uzņēmums, kas ļoti vēlas pārņemt šo pakalpojumu, pats nav spējīgs nodrošināt savu darbību tā, lai sekmīgi veiktu saimniecisko darbību. Punkts viens. Punkts divi. Tātad ārpus tātad šī te domas izskatāmā jautājuma gaida komisijai uz galda. Tātad priekšlikums jums ir jāatsavina Ādaru slimnīcas kapitāla daļas. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir jānodot privātajam kapitālam. Privātais kapitāls Ādažu privāta slimnīca rīkojas tā, ka ilgtermiņā tātad 11 gadu laikā tikai vienreiz izmaksājas novadam dividendes. Mums šobrīd kā reiz rītdien ir tiesas sēde, kur strīdamies tātad Ādažu privāta slimnīca ar Ādažu domu, un doma prasa, lai izmaksā dividendes, kas ir nolemts jau iepriekšējos gados vienā no tātad sēdēm. Viena tiesvedība, otra tiesvedība, kas ir arī ar Ādažu privāta slimnīcas darbību. Ādažu privāta slimnīca nesniedz savam dalībniekam Ādažu slimnīcai informāciju par saimniecisko darbību. Un mums ir pieņemts ekonomisko lietu tiesas spriedums, protams, jā, tas jau ir pārsūdzams par to, ka tiesa ir pateikus jums, proti Ādažu privāta slimnīcai šī informācija ir jāsniedz. Kāds sakars ar šodien izskatāmo lietu ir vistiešākais, proti iniciatīvas ieviesēs, kas pārstāv Ādažu privāta slimnīcas interesi, pārstāv tāda individa interesi, kas pats nav spējīgs nodrošināt tīru caurskatāmu saimniecisko darbību un korekti rīkoties saimnieciskajā darbībā veselības pakalpojumu sniegšanas ziņā. Lūk,
pie šī apstākļu kopuma tas, kas skar tātad formālo jautājumu būtību, kāds no malas vēlas šīs Ādaršu slimnīcas kapitāla daļas nopirkt, kāpēc nē, tas ir veiksmīgs uzņēmums, kas sniedz novada cilvēkiem sekmīgu pakalpojumus, kur tie labprāt saņem, tātad no malas mēs labprāt pārņemam šo te pakalpojumu jomu, vai tas ir priekšmetiski, ziņojumā ir pateicis, ka tas nav priekšmetiski, plus savietojot šo te ziņojumu jēgu ar to, ka novads doma jau ir lēmusi, ka šis pakalpojums ir novads cilvēki. Nu, tas būtu īsumā viss. Paldies, man liekas, šis arī tāds būtisks aspekts, tomēr izgaismot arī šo te pārstāvi, kaut arī mums ir pieteicies Sijā Zab Ilav pārstāvis kā individs, nekā pārstāvot kādu citu, bet šeit ir jābūt korelācijai, kur ir arī nolasāma caur šo te pieprasīto informāciju. Kā es minēju, pašvaldībai nav šīs pamatotas informācijas par to, ka kāda no šīm te pieņēmumiem vai minētiem apstākļiem ir fakti, un tā nav arī pašvaldības kompetence izšķirties, ja tādi argumenti ir, tad tam ir citas tiesības sargājošās institūcijas un tiesas, kuras var pamatot vai šos te pieņēmumus pārvērst kādā formā kā apgalvojumu. Līdz ar to es dotu vēl Raitim ir šobrīd vārds vai sākumā uzklausam Ritu. Nē, parunājies pēc tam. Tad Jānis bija pirmais, tad Raitis. Nē, es atsaucu savu, es labi. Lūdzu, tad Raitis, un pēc tam iedosim vārdu Rītai, lai viņi iedot to kopsavilkumu par šo te. Nu, jā, nevienam no noslēpums, kad es esmu noteikti liels piekritējis tam, kad tad Ādaru slimnīcas tiek atdota, nē, bet veiksmīgi un ļoti izdevīgi pārdot privātam uzņēmējam. Jo, nu, tas ir visā pasaulē zināms un vispār pieņemt tāds fakts, kad jebkurā gadījumā privāts uzņēmējs ir labāks saimnieks nekā pašvaldība, un vēl sliktāks saimnieks ir valsts. Ja? Nu, tas ir tā kā zināms. Pēc tam ir uzsāksies šobrīd diskusijas starp konkurences padomu un ekonomikas ministriju par to, ka aizliek pašvaldībām dibināt jaunas kapitāla sabiedrības, tādas mums ir. Tā skaitā arī tāda, kā šī privāta slimnīca vai Ādaru namsaimnieks. Man, protams, bija interesanta informācija šodien par to, kad jau 10 gadus apakaļ bija jābūt likvidētām tādām lietām. Tas ir papētīšanas vērts fakts. Es uzskatu, nu, man bija interesanti dzirdēt, ko slimnīcas pārstāvēt advokāti minēja par to, kad tad Ādaru privāta slimnīca, ja, tā saucās, ja, nu, kad nav peļņa un nav maksātas dividendes, nu, es gribētu pateikt to, kad arī Ādaru slimnīca peļņa ir pagājuši gadu 10 000, ja nemaldos, Pēteri, ir pielabojiet lūdzu, ja, un par dividendiem, protams, kad arī runas nav. Tagad šai ziņojumā, kas mums ir atsūtīts kā pielikums, mēs redzam to, ka slimnīcas uzdevums ir veikt medicīnas iestāžu infrastruktūru attīstību, nodrošināt jaunas diagnostikas un ārstniecības pakalpojumus. Nu, kādas diagnostikas pakalpojumus nākošajā gadā plānots ieviest jaunas attīstības virzienā? Mums kas ir plānots ieviest? Jā. Mums nākošajā ir kompjūtera tomogrāfijas iekārtas, diemžēl modernizācija, jo kompjūtera tomogrāfijas iekārta ir patreiz šai brīdī 6 gadi. Viņa vēl patreiz kādu gadu apmēram var iet, un pēc tam mums ir jāveic ieguldījumu. Pēc tam pakratīs rociņu, es arī pateikšu, piedod, atvaino. Un ir jāveic vērsts, ir liels ieguldījums, tie būs atkal mūsu finansiālajie rādītāji, diemžēl, ne ar plus zīmi būsim tajā brīdī. Bet mēs to darījām un atjaunosim. Tāpat ir ultrasonografijas, kompjūtera, tas ir doplerografijas iekārta,
ir, kā teikt, kura ir jāmaina, kur arī ir pēdējais divi gadi un viņa atkal būs jāmaina. Un, diemžēl, tehniku saistīties izmeklējumu, saistītās lietas ir tādas, kas kādu brīdi pastrādā un pēc tam nāk jaunas tehnoloģijas pasaules un ir jāiet laikam līdzi un ir jāmaina un jāievieš viņas. Un mēs cenšamies iespēju robežās ieviest maksimāli jaunas, normālas un cilvēkiem, kā teikt, nepieciešamas vajadzīgas tehnoloģijas tā, lai būtu rezultāts. Redz, nu, Petri, jūs jau neatbildējat uz jautājumu. Es jums uzdevu jautājumu, kādas jaunas diagnostikas pasākumas jūs nodrošināsiet. Jūs sāksat stāstīt par remontu. Nē, es jums stāstīju par remontu. Nē, es pabeigšu, nepārtraucu jūs. Vienkārši tad par to, ka neuzdodat jautājumu, tad jauns šobrīd vārts Raitim Kubuliņam. Jauns nekas netiek radīts, tiek remontēts vecās. Viss pareizi, viņš ir jāuztur, protams, viss savā kārtībā, bet kas ir jauns? Es jau tikai par to, ka slimnīcai nav naudas par Pie to, mikrofonu. Lai iet uz priekšu, lai attīstītos. Mums ir smuka čaula, mums ir, paldies, nu arī tad to jūs to projektu novadījāt, kad ir viss siltināšana, ārējā fasāde smuka iztaisīt, viss ir skaisti. Bet ne jau tā fasāde ārstē cilvēkus. Ārstē cilvēkus šī diagnostika un no šie jūsu kolēģi, jūs pats personīgi. Un es uzskatu, ka mēs pie jauniem pakalpojumiem nu, nav nekādas iespējas tikt, jo nu, pašvaldībai, teiksim, investēt arī ir tā kā iet. Un ja mēs gribam kaut ko jaunu un foršu un labu, nu, tad es to redzu, ka tas ir nu, nonākot tikai privātā investora rokās. Nu, es pasaku, Dievs, nu, arguments par to, ka jauns durvis un iet par vienām slimnīgas durvīm uzskat, ka ienākšu pa otrām, nu, tas nav īsti arguments par to, kad nu, vajadzētu tagad atcerināt kapitāla daļas, bet es nerunāju, ka tam jābūt tieši šim uzņēmējiem, bet tādam labam spēlētājam, kas ir tirgū, nu es uzskatu, ka viņš ir nu, ka tas ir pareizais ceļš. Es beigšu, paldies. Sākumā es komentēšu, jā. Vispirms paldies, Raiti, ka jūs arī atdalījāt. Tātad šodien mēs izskatām priekšlikumu, kur konkrēts komersants ierosina un min dažādus apstākļus viņi ieskatā par to, kāpēc pašvaldībai būtu kaut kā jāizvēlas rīkoties. Otra daļa ir šī daļa par to, kā un vai mēs vēlamies pilnveidot savu kapitāla sabiedrību vai mainīt kaut kādas iespējamās turpmākās darbības, un tas ir jāskata tomēr atsevišķi. Šodien mums ir iesniegums, mums ir konkrēta komersanta nu, tādi argumenti, ko viņš min, un mums ir arī savas atbildes uz šiem argumentiem, un mēs šodien izskatām šo konkrēto iesniegumu, un manuprāt, ļoti arī vērtīgi mums advokāti minēja, parādot, kas ir aiz šī iesniedzēja, un tomēr mums ir jāsaprot, ja šis iesniegums tendenciozi ir par labu kādam, tad mēs arī dzirdējām to kādu, ka šodienā mums ir jāsaprot, nav ne īsti vērtēts, ne pašvaldības izvēlēts, nekā savādāk risināts jautājums vai priekšlikums. Tāpēc ir pacelta roka Imantam Krastiņam, pēc tam vārds Šlitkas kungam, un pēc tam es tomēr aicināšu noklausīties mūsu jurista sagatavoto atbildi, lai mēs saprotam, kas tad ir tie argumenti ar durvīm, ar pacientiem, kam par labu, tad mums aicina pieņemt tādu ļoti būtisku lēmumu un izmaiņas. Lūdzu, Imants Krastiņš, pēc tam Šlitkas kungs. Un... Jā, labrīt visiem. Es kā reiz šodien uzstājos kā veselības nozares klients, diemžēl attālināt, līdz ar to es spiests piedalīties. Taču nu, domas sekojošas, un tur es uzreiz gribu teikt, ka svarīgi mums ieklausīties īpaši arī Ārtas Deniņas viedoklī, kas ir nu, ne tikai deputāts, bet arī ir dakteris un tieši Ādera slimnīcā. Un tas, es teiktu, divi galvenā motivācijas arī, kas man ir kā nu, deputātam svarīgs. Pirmkārt, lai mūsu novada iedzīvotājiem tiek piedāvāt mūsdienīgi medicīnas pakalpojumu, un otrs, lai tie ir pa samērīgu cenu. Un šīs ir tās divas lietas, ko es tā īsi apskatīšu atsevišķi, un proti pirmais ir par to mūsdienīgumu. Mēs zinām, ka medicīna ļoti strauji attīstās,
Un tas savukārt prasa visu laiku nemitīgus nu, kapitāla ieguldījumus. Un, protams, šajās dienās mēs arī skaidri redzam, nu, kā tas notiek. Diemžēl, ja medicīnas nozara ir valsts rokās, tur Daugavpils slimnīca vai Stradiņas slimnīca, viss zaudētie miljoni, tā ir vienkārši nu, katastrofa un tāds īsts nu, tā Eiropas līmenī kauna pleķis nu, Latvijai. Un nemaz nerunājot par nesakārtoto algu jautājumu pašā veselības nozarē iekšienē, kur ir milzīga nu, tur starpība. Ne? Un tādā ziņā privāta struktūra, protams, konkurences apstākļos ir spiesta dot labu un nodrošināt labu atalgojumu saviem darbiniekiem, un lai konkurētu brīvā tirgu, ir spiesta investēt, lai arī tiešām būtu šie tiem uzdienīgi nu, pakalpojumi. Un tas skaidrs, ka ir nepieciešama nu, nauda. Mēs labprāt, kā Ādažu novads, lai attīstītu šo te medicīnas pakalpojumus, nezinu, katru gadu būtu gatavi pieņemt un dot miljonus eiro Ādažu slimnīcai. Bet mums kā pašvaldībai nu, nav, lai šeis te lietiņas izdarītu. Nu, tad ir, protams, tās, kas ir tas alternatīvais nu, investīcija avots. Un šajā gadījumā tas ir, protams, tikai nu, tāds privātais nu, kapitāls. No tāda viedokļa skatoties, ja es gribētu mūsu iedzīvotājiem piedāvāt mūsdienīgas medicīnas pakalpojumus, tad nav jau nekāda cita veida, kā nu, meklēt vai investoru no malas, vai vienkārši nu, tas ir atdodams privātā kapitāla rokās. Taču šeit ir tā otra puse, kam arī ārti pieskārās, un es gribētu saprast, vai ir iespējama situācija, ka vilks ir paēdis un kāds ir dzīve, un proti vai... tādos konkurences apstākļos, kur tev ir nemitīgi kapitāla ieguldījumi, kas ir arī jāatpelna atpakaļ, var tomēr vienlaicīgi ar konkrētām pacientu grupām un ar valsts atbalstu nodrošināt finansiāli viegli, lēti pieejamus pakalpojumus. Un man nav tādas atbildes uz šo brīdi, vai tā var. Varbūt, ka kāds no jums speciālistiem var pateikt. Vienīgais, ko es gribētu uzsvērt, atšķirībā no Daugavpils un Stradiņa slimnīcas mums ir, cik es zinu, Pūtrakunga vadībā ir pavisam cita situācija Ādažu slimnīcā, saimnieciski ļoti korekti un prudenta pieeja, un tādā ziņā nu, mēs neesam tajā slikto piemēru kategorijā. Savukārt, es domāju, arī Pūtrakungs priecētos, ja mēs varētu nu, katru gadu kā domi dot šo te miljonu eiro, bet nav. Varbūt tad būtu atsevišķa saruna un gribētos man redzēt arī slimnīcas vadības viedokli, kur te ņemt šo finansējumu, lai nu, mēs varētu iet uz priekšu šajos mūsdienīgajos nu, pakalpojumos, jo kā speciālisti mums ir augsti novērtēti. Tas pats arī Pūtrakungs ir iedzīvotāji cienīts ne tikai dēļ, savas personības, bet pirmkārt jau tieši kā ārsta kvalifikācija, un viņš ir savāds arī līdzīgu kolektīvu. Gribētu šim kolektīvam dot mūsdienīgas iekārtas, ar ko strādāt. Un līdz ar to šie tie mani nu, 5 centi, ko es varu pateikt, vai, un lielais jautājums, vai ir iespējams vilkam būt dzīvai, vilkam pēdušam kazai dzīvai, vai iespējams dabūt investīcijas, lai mūsdienu pakalpojumu mūsdienīgi, un tie vienlaicīgi lēti pieejami. Un to es tā kā varbūt gribētu arī, varbūt no abiem kungiem, kas tā kā pārstāv pretējās puses atdzirdēt. Varbūt kungs varētu minēt savu viedokli un Šlitkas kungs. Paldies. Paldies deputātam Krāstiņam. Es vēlreiz vērsīšu uzmanību. Mēs šodien runājam par iesniegumu un es aicinātu tomēr izvērtējumus, priekšlikumus turpmākām darbībām atstāt skatīt gada sākumā, kad Ādažu slimnīca nāk ar savu gada ziņojumu, pārskatu un informāciju. Un mēs varam kā doma uzdot uzdevumu šos te jautājumus svētīt. Es aicinātu atgriezties pie iesniegumu un arī atbildes koncentrēt tieši iesniegumu sakarā. Lūdzu, Šlitkas kungs, pēc tam Pēters Pultrups. Jā, paldies par vārdu. Gribētu tomēr norādīt, ka advokāta šai gadījumā es esmu vērsis šo iesniegumu, es esmu uzņēmējis, man ir 4 maģistra izglītības, 2 doktorandūras, un es esmu vadījis kolektīvu, kas kotēts Rīgas biržā ar vairāk kā 100 darbiniekiem. Tieši tāpēc man ir kopā ziedu laikos līdz tā saucamajos Kalvīša. Traknījos gados strādā 400 cilvēku. Un es esmu vairāk slimnīcu arī advokāts, ko nevienu var atklāt, kur slimnīca tā skaitā vairāk pašvaldību kapitāla sabiedrība. Līdz ar to šis ir mans iesniegums, mans personīgā pārliecība, un es personīgi vērsīšos, ko es norādīju presē pret Rīgstam pārvaldnieka darbībām Rīgā un kapitāla sabiedrībām, kuras turpina kropļot konkurenci. Tā ir mana personīgā pārliecība un mans pienākums pret šo valsti.
Tik tālu līdz ar to es pat neesmu saskaņojis lāgu savus darbības šī iesnieguma sakarā ar visiem saviem klientiem, privāto slimnīcas vadītājiem, īpašniekiem un pašvaldību kapitāla sabiedrību īpašniekiem. Taču mans advokāta pienākums liek nebūt interešu konfliktā. Līdz ar to es neesmu interešu konfliktā. Neviens savu klientu ar šo iesniegumu, bet vēlos norādīt, ka tas ir mans iesniegums, mana pilsoniskā pārliecība, mana politiskā pārliecība, kā absolūti labēji, gandrīz ultralabēja cilvēku pārliecību. Otrs, jau iepriekšējā sadaža novada domas, ka tā vēl nebefinās Carnikavas novada, bija nelikumīga lēmuma par to, ka ļaut attiecīgi adaržu slimnīcai pārdot daļu no telpām administrīvu procesu likumā noteiktā kārtībā, valsts mans atvināšanas kārtībā, kas bija absolūti nelikumīgi, lai ielaistu šais telpās iekšā konkrēti privāto komersantu ar tā saucamo magnētu, ar magnētas rezonanses aparātu. Man personīgi ar maniem iesniegumiem izdevās pārliecināt iepriekšējo domas sasaukumu, ka tas principā ir krimināls noziegums, ko plānoja adaža iepriekšējā pašvaldība, attiecīgi, kas gāja cauri visām iepriekšējām komitejas sēdēm. Līdz ar to šie riski, konkurences krūtvēršanas riski, nelikumības riski un investīcija iegūšana nelikumīgā veidā apējot likumu, kurā mēs piesaistām attiecīgi jau būtu piesaistīts jau trešais komersants, šobrīd ir attiecīgi gan aptiek šajās telpās iekšā, kur ir telpa īpašnieks, nevis nomnieks. Šajās telpās ir iekšā privāts komersants, adaržu privāts slimnīca, kas nav telpa nomnieks, bet īpašnieks. Un bija doma vēl ielaist iekšā trešo īpašnieku. Šobrīd mēs redzam, ka arī faktiski tiek ielaists iekšā vēl diagnostikas, kāda personas nesaskaņot ar kopīpašniekiem visu citu. Tas būs konflikts galā. Tas ir gan civila likuma 1068. Panta pārkāpums prīcība ar kopīpašumu, gan daudz kas cits. Es pat nerunāšu par tādiem sīkumiem, ka ir absolūti nelikumīgi vispār dalīt telpas lietošanas kārtībā, jo to ir izdomājis augstākās tiesas senāta 2011. Gadā un nav tāda likuma Latvijas republikā, kas kaut ko tādu pieļaut un nav nekādas sekas kaut kādu atzīvi rakstīšanā zemes grāmatā. Līdz ar to šis neapšaubot. Nopaļojam atbildi, jā, par to tiesām un zemes grāmatām, tas droši vien, ka nebūs. Tas ir risks, tas ir milzīgs risks, jo tas nelikumīgi, tas kāršu no viņš vienreiz sabrukšēt. Neapšaubot Pētera Pultraka personīgo profesionālo ārstu kompetenci, es apšaubu Latvijas Republikas un tās pašvaldību rīcību, turot šīs pašvaldību kapitāla sabiedrības un kropļot konkurences. Un man ir ārkārtīgi smagi, kad man ir jārunā ar vienu manu klientu, kurš ir tikko paņēmis kredītu un nopircis par 2 vai 3 miljoniem attiecīgi magnētas pret rezonanses aparātu vai ko citu, uzlīdz slimnīcā, un konkrētā pašvaldība, tie nav adaži, kad konkrētā pašvaldība savam pašvaldības kapitāla sabiedrībai saka, mēs tev nopirksim labāku, un tā vienkārši paraksta papīru par 3 miljonu izdalīšanu, lai šo konkrētu... Tas kungs nopaļojam, es domāju, Krastiņa kungs jau kaut ko saņēma savā atbildē. Lūdzu, Jānis Leja un tad Pēters Pultraks. Paldies. Jūs naudu piedāvājat. Jūs dzirdējat mani jautājumu, cik jūs naudu piedāvājat? Mēs vispār nepiedāvājam naudu. Mēs gribām, lai tā būtu izsola, kurā jebkurš nopiet. Paldies, paldies par atbildi. Vārds Pēterim Pultrakam, lūdzu. Es višķi atbildēšu no sākuma Kubaliņa kungam. Un Kubaliņa kungs ir jāsaprot, ka nomainīt aparatūru nenozīmē vecās aparatūras remontu. Un tāpēc attiecīgi, ja mēs runājam par jaunu aparātu ieviešanu, tad arī tiek ieviest pilnīgi jauna aparāta un netiek remontēta vecie aparāti. Un attiecīgi Šlitkas kungam par to, kad situācija ir, es vienkārši apvainojos, Es trīs lietas un es tomēr gribu iedot vārdu tagad arī Ritai Rosahai Sadovičai, kad mēs esam uzklausījuši gan privātu viedokli, gan pārstāvniecības viedokli. Trīs lietas, kāpēc mums ir adaža slimnīca, lai nodrošinātu šos valsts kompensētos pakalpojumus, un viņu izlietojums, apjoms liecina par to, ka mūsu iedzīvotājiem tas ir ļoti svarīgi.
Un šobrīd, kāpēc mēs šo kapitālu sabiedrību turam savā paspārnē, jo tādā veidā mēs tomēr caurspītīgi redzam, ka mūsu iedzīvotāji nepārmaksā par šiem pakalpojumiem. Mēs ļoti priecājamies par visiem privātajiem, kuri ir ienākuši novadā, gan vienas minūtes klīnika, gan privāta slimnīca, gan arī gulbļu laboratorija, šobrīd arī centrāla laboratorija. Tie ir brīnišķīgi partneri, bet ir kaut kāds pamat pakalpojums, kas šajos svārstīgajos apstākļos, un neskatoties uz visu karu, Covidu un pārējo un arī energokrīzi, slimnīca tomēr ir spējusi bez pašvaldības palīdzības nodrošināt šos pakalpojumus saviem iedzīvotājiem. Tas ir tas plus, kāpēc mēs šodienā arī emocionāli neesam izvirzījuši šādus priekšlikumus skatīt un mainīt risinājumu. Tas, par ko mums vajadzētu runāt, un par to mēs varam vēlāk arī uzdot uzdevumu, ka pie slimnīcas gada pārskata pievērst uzmanību, kā vēl uzlabot mūsu kapitāla sabiedrības darbu, kā izvirzīt mērķus, kas ir tie mums svarīgie mērķi. Un tas būtu tas jautājums, ko mums skatīt jau nākamā gada sākumā, kad Ādra slimnīca nāk ar savu gadu pārskatu. Bet šobrīd es visus lūdzu atgriezties pie iesnieguma, pie tā, kādi tika piedāvāti argumenti, kā saka, vienkārši pārņemt mūsu daļas. Tāpēc lūdzu Rita šobrīd kopsavilkt un informāciju deputātiem sniegt, kas ir tie argumenti, kāpēc mēs neredzam pamatu atbalstīt šo te iesniegumu. Lūdzu, vārds Dovičai. Es redzu, ka Šlitkas kungam karājas rociņu vēl no iepriekšējā, bet tad, ja būs interese vēl noslēgumā, jā, paldies, varēs izteikties. Lūdzu, Rita. Jā, kopsavēlkot visu jau dzirdēto, varbūt tās precizēsim vēl to, ka šodien tika izskatīts jautājums konkrēti par pašvaldības sabiedrības ar ierobežotu atbildību, Ādaru slimnīca, visu kapitāla daļu atsevināšanu, tā izbeidzot pašvaldības dalību šajā kapitāla sabiedrībā. Tas ir norobežojoties no tiem jautājumiem, kas tika minēti par privāto slimnīcu, par citiem jautājumiem, par telpu nomām, kas neietver šī iesnieguma saturu. Nu, lūk, un tādējādi skatot šo jautājumu konkrēti par Ādaru slimnīcas kapitāla daļu atsevināšanu, ņemot vērā iesniegumā norādītos argumentus, kādēļ tas būtu jādara, kādēļ būtu jāveic šāds ierosinājums pašvaldībai šādu lēmumu pieņemt. Uzskatām, ka tomēr šie argumenti, kas ir norādīti likumdošanas izmaiņas pašvaldību likumā, īsti nenosaka pienākumu pašvaldībai šobrīd pārvērtēt šīs dalības un arī dzen vārdu spēle organizēt un nodrošināt arī dzen nenoteic to, ka tūliņ un tagad būtu pieņemami šādi lēmumi, ka pašvaldībai būtu jāizstājas un jāatsevina piederošās kapitāla sabiedrības, jo arī pētot un caurskatot likuma anotāciju, likumdevējs nav vēlējies noteikt stingru un kategorisku nē pašvaldības dalībai kapitāla sabiedrībās, jo organizēt mūsu ieskatā nozīmē tieši to pašu, ko nodrošināt. Protams, ir dažādu interpretāciju, bet ņemot vērā pašvaldības autonomā funkcija tomēr ir šī veselības organizēšana tās iedzīvotājiem un iedzīvotāju intereses ir primārās līdz ar to nekādā veidā šī brīža termiņs organizē un tas nekādā veidā neliecina par to, ka gan iepriekš sniegtā atbilde, kur tika norādīts iesniedzējiem par to, ka šobrīd nav saskatāms šāds pamats atsevināšanai, gan arī gatavojot ziņojumu šīs dienas komitejas sēdi, nesaredzam pamatu apmierināt lūgumu un veikt kapitāla sabiedrības, kapitāla daļu atsevināšanu. Arī dzen normatīvais akts, ko minēja sākotnēji par dalības pārvērtēšanu, noteica neretākā 5 gadi. Tātad tas nenozīmē, ka mainoties pašvaldību likumā kādām normām, šie divi panti kaut kāda šie divi
likuma panti kaut kādā veidā ietu pretim viens otram, noteikti to, ka tu jāveic šis pārvērtējums ātrāk nekā par 5 gadiem. 2020. gadā tika veikts šāds izvērtējums, līdz ar to tad vēl ir zināms laiks līdz likuma noteiktā pienākuma izpildei. Un rezumējot visu iepriekš minēto, pats primārais un noteicošais tomēr novadam ir iedzīvotāji, un šāda iesnieguma apmierināšana noteikti nav par labu un neveicinās iedzīvotāju vislabākās intereses, jo tikai pašvaldība pati zina un labāk saprot, kādas iedzīvotājiem šeit ir vēlmes, vajadzības un kā to visefektīvāk un optimālāk nodrošināt. Paldies! Paldies, Rita! Paldies arī par šo kopsavilkumu, un arī ziņojums bija pieejams arī deputātiem iepazīties. Vienlaikus bija vērtīgi, es domāju, ar uzklausīt iesniedzēja argumentus un tos pamatojumus, motīvus, viņa viedokli. Svarīgi ir arī fakti par to, ka tomēr slimnīca darbojas, un šeit šodien arī tika pieminēts jau vairākas tiesvedības, kas šo jautājumu risināšanu patiesībā arī ļoti apgrūtina, arī lai turpmāk mēs kaut kā vērtētu vai analizētu, būtu labi, ka ir atrisinātas jau iepriekš uzsāktās tiesvedības. Līdz ar to, cienījamie deputāti, šis ir tas brīdis, kad vēl uzdot jautājumus speciālistiem un klāt pieaicinātiem arī pārstāvjiem. Un mūsu juristu viedoklis pēc būtības arī sakrīt ar Adras slimnīcas viedokli un jautājumu, ko mēs varam papildus šajā sēdē ierosināt, ka skatīt tādu izvērtējumu vai iespējamību pie kopā ar Adras slimnīcas pārskatu, ko viņi organizēs gada sākumā. Lūdzu, Jānis, lai pacēl roku. Man tā varbūt īsi jautājumi, varbūt tas līdz galam nesaprotu, jo jūsu vēsturi, jums tur vēsturi noteikti ir gara plaša, cik es zinu, ka tur visu laiku bija strīdi, tad bija kaut kāda auditi. Varbūt ir vērts vispārībā, lai saprastu, kas notiek, varbūt ir vērts uztaisīt vērtējumu, cik te maksā, cik ir šodien kāds vērtība šai ādežu, ādežu tā kā sadaļai, kas ir apiedara. Cik? 7 nebija. Nu, 10 000 nopelnam 7 nebija. Tā. Nu, kāds? Tas ir ēka, taču viss kopējais. Cik ir kopējais aktīvs? Cik šis aktīvs vispārībā? Cik ir kāda vērtība? Varbūt ir jāgi piešķirt tur naudu, varbūt, ka mēs varam atrast naudu skolas būvniecībai kaut kādai daļai. Ja mēs viņu varam pārdot pa 4 miljonu, kāpēc mēs viņu nevarētu arī varbūt pat pārdot, bet pa 4 miljonu, nevis pa 70 tūkstoši vai te pa vēl tādu. Tas ir tas jautājums, ko mēs varam uzdot Adras slimnīcā gatavot kā deputāti. Jā, bet ja mums ir, ja tiešām jā, mēs izējam uz to, tad mēs atrodam tiešām varbūt investori, kas atnāk, nu, vajag mums naudu, tad mēs arī domājam, bet šitā, es tā vispār nesaprotu, kā pa vēl atdot. Jā, tāpēc, Jānis, vēlreiz, tāpēc es vēlreiz saku sadalam jautājumu divās daļās. Šodien mēs dzirdējām priekšlikumu atdot, jo, un tie argumenti ir. Tāda, kā, bet tas otrs jautājums, vai kāpēc un kādās vērtībās pašvaldība vēlētos deliģēt, pārdot, nu, vēl kaut kā rīkoties, tas ir izskatāms atsevišķi, un es viņu noteikti neredzu, kā iespējams salikt šodien ar šo iesniegumu. Tāpēc atgriežoties pie iesnieguma, mums ir jautājumi par iesniegumu, varbūt jautājumi Ritai. Jo pārējā jau šīta dialoga saruna ir notikusi starp iesaistītajām pusēm, un par uzdevumu Adras slimnīcai nākt ar saviem priekšlikumiem argumentiem, es atgādināšu, mēs kā dome varam uzdot uzdevumu, un mēs varam lūgt izvērtēt un nākt ar priekšlikumu, bet mums ir jāapzinās par to, kāpēc mēs līdz šim esam šo pakalpojumu turējuši savās rokās, lai būtu šis valsts apmaksātais pakalpojums, jo tomēr ne visi iedzīvotāji ir apdrošināti, ne visas polises sedz privātos pakalpojumus, un līdz ar to tas ir risks, ar ko var saskarties ļoti liela sabiedrības daļa, kas lieto šodien pakalpojumus tādus, kādi viņi ir. Tāpēc atdalam šo, mēs viņu uzdosim kā uzdevumu, bet atgriežamies pie šīta ziņojuma, mums ir jānobalso, lai arī mūsu administrācija var sagatavot un sniegt atbildi, jo iesniedzējs bija lūdzis domi
tomēr šo visu uzklausīt un iedziļināties konkrētajā iesniegumā. Tad par iesniegumu, cienījumie deputāti, vēl jautājumi. Lūdzu, Genova Kozlovska. Es gribēju pateikt paldies juridiskajai nodaļai par profesionāli sagatavoto ziņojumu un aicinu domi nobalsot. Paldies. Ir ienācis priekšlikums, vēl kādi priekšlikumi. Šlitkas kungs vēl grib noslēgumu vārdus pateikt, lūdzu. Jā, es gribētu teikt, likteņa ironija, es sēžu savā kabinetā un paldies jūs, ka uzaicināt man pievienoties. Un, ja kāds redz man aiz muguras fonu, tā ir Rīgas pirmā slimnīca, kurā faktiski nenotiek nekādas operācijas. Tā ir ēka, kurā Rīga gulda un gulda nav iekšā un kur nepārtraukti ir vai no krimināla procesa vai kas cits. Tas nav īsti pareizi tā darīt. Un es ceru, ka arī šī slimnīca tiks pārdota, Rīga pārdos un izsolē. Nopelnīs naudu, un tur būs normāls slimnīca, nevis tas, kas ir paslēgts, kas faktiski ir irgāšanās par slimnīcu, kur faktiski ir vairāk, kad faktiski tāpa noma, tas nekustamā īpašuma uzņēmums, kas iznomā katru no telpām kādam ārstiem, privātu praksēm un tam līdzīgi, kas faktiski ir. Paldies, Šlitkas kungs, jā, liels paldies, ka jūs vērsāt šim uzmanību, jo prieks, ka Ādriža slimnīcai pašvaldība neiegulda tos līdzekļus un viņi tiešām tiek galā, mēs varētu vēlēties lielāku peļņu, bet šobrīd ir pie šīs te mainīgās un dinamiskās ekonomiskās situācijas, mēs tiešām priecājamies, ka slimnīca pati tiek galā. Cenas nenosaka kādu domu un nav tiesīgi nodot cenas, un līdz to pašvaldību mēs nedrīkst. Paldies, mēs šeit arī nerunājam par cenām, tā kā Šlitkas kungs, jūs par Rīgu droši vien stāstīsiet Rīgas domē vai valstiski, bet mēs atgriežamies pie jūsu iesnieguma, pie Ādriža slimnīcas, un tad priekšlikums bija nobalsot par sagatavoto ziņojumu, pievienojos Genovas kundzes komentāriem, ka Rita iedziļinājās šajā ilgadējā jautājumā, Un tiešām izvērtējušos arī iesniegumā minētos apstākļus. Vai lūdzu vēl jautājumu par ziņojumu? Ja jautājumu vairāk nav, tad uzsāku balsojumu. Lūdzu balsot par sagatavoto ziņojumu. Nē, mēs balsojam par ziņojumu. Šis ziņojums ir pārāk. Karina, es pareizi saprotu. Jā. Ziņojumā mēs šobrīd, ja mēs balsojam par, mēs noraidam to lūgumu pareizi. Jā, mums nav pamats, tātad pašvaldība nav neko pārkāpusi, mēs neredzam tādus apstākļus, jo šis ir atbildēji iesniedzējiem, bet šo viņš vēlējās izskatīt kopā ar deputātiem. Kamēr balsojam par šo te jautājumu, vispār personīgi jums, Šlitkas kungs, paldies, jūs tādu azartu par namu īpašnieku un citām lietām, kas mums valstī gadiem ir ieaugusi, lai jūsu, Pūliņi nes augļus, un es ceru arī tas kaut kādā veidā iekustinās lietas. Un droši vien, ja jums ir kāds tālāks redzējums, un var jau nākt arī viss pie viena galda un skatīties janvāra sākumā, kā mums attīstīt Ādriža slimnīca, varbūt ir arī kādi citi redzējumi. Un otra lieta, izmantojot iespēju, Ārta, apsveic tev vārddienam. Lai ir, paldies, jā. Pots, paldies jā, par sveicinu. Nākamreiz paceļam roku, imant lūdzu. Jā, vajag pārbalsot, Jāni. Nu, es tikai balsoju par to, ka pret slimnīcas nodošana. Jā, nu tas bija par ziņojumu. Par ziņojumu es pārbalsosim to. Tā. Tātad atkārtot uzsāku balsojumu par ziņojumu atbalstīšanu un tad uz ziņojumu pamata arī tiek sniegt atbildi iesniedzējiem. Paldies, 14 pār, viens atturās, Raitas Kubuliņš, ziņojums ir pieņemts, apstiprināts un lūdzu administrāciju sagatavot jautājumu protokolā, fiksēt uzdevumu pie Ādriža slimnīcai pie gada pārskata. Gatavot šos apsvērumus par pret izskatīt alternatīvas. Paldies, ar šo arī slēdzam jautājumu. Paldies pārstāvjiem. Visiem veiksmi. Priecīgs jums. Lūdzu, Pēters Kūpraks, pirms pārējām pie trešā jautājuma. Pie mikrofona. Laimīgi jauno gadu, jo nu, parasti es netiekos ar jums, bet tagad šai brīdī man ir tā iespēja, un es esmu tiešām. Paldies jums par balsojumu, un es ļoti aicinātu Es šanīs sapulcēs atdzirdēju vienu tādu pozitīvu, kur izskanēja no deputāta
kad varbūt varētu Ādaša slimnīca vērsties domē, un mēs varētu izskatīt par kaut kādu finansiālu, varbūt palīdzības apjomu kaut ko, lai mēs varētu bišķiņ fleksiblāk atjaunot un fleksiblāk visu to lietu likt kopā, lai pakalpojums cilvēkiem būtu patiešām ērts un būtu pieejams un būtu labi. Un es vienkārši ceru to jaunajā gadā un lai visiem arī vēlēs jaunajās. Paldies! Paldies! Paldies jums arī un veselību visiem un arī pacientiem. Tātad pabeidzām otrā darba kārtības jautājuma izskatīšanu, pārējām pie trešā darba kārtības jautājuma, tā, cienījumie deputāti, atgriežamies. Pār saistošo noteikumu grozījumi Ādažu novada pašvaldības 2021. gada 27. oktobra saistošanos noteikumos numurs 17 šērsvīta 2021 par pašvaldības sociālo pakalpojumu piešķiršanas kārtības projektu. Šis jautājums tika skatīts Izglītības, kultūras, sporta un sociālo lietu komitejā. Jautājuma būtība ir, ka paplašinoties mūsu pakalpojumiem, ir arī pakalpojumu piešķiršanas kārtība papildināta. Lūdzu, Ievu Rozi. Labdien! Ir papildināts šie saistošie noteikumi par sociālo pakalpojumu piešķiršanas kārtību ar diviem jauniem pakalpojumiem – specializētās darbnīcas pakalpojums un sociālās rehabilitācijas pakalpojums. Specializētās darbnīcas pakalpojums sniegs iespēju iegūt darba pieredzi, darba tirguma nepieciešamās prasmes un iemaņas personām ar garīgu raksturu traucējumiem pieaugušajā vecumā. Un otras rehabilitācijas pakalpojums piešķirs uz sociālā darbinieka, specializēto darbnīcu pakalpojumu piešķirs uz sociālā darbinieka izvērtējumu par pakalpojumu no nepieciešamību. Un rehabilitācijas pakalpojums bērniem tiks piešķirts ņemot vērā bērnu individuālās vajadzības, bērniem, kuriem noteikti invaliditāti, un tās piešķirs 40 reizes gadā bez maksas pašvaldības izveidotajā sociālās rehabilitācijas infrastruktūrā, tas ir dienas centrā Ūdens Roze. Paskaidrojot, dienas aprūpes centrs ir izveidots projekta deinstitucionalizācijas projekta ietvaros un primāri tam ir jāsniedz pakalpojums projektā izvērtētajām mērķa grupām un tie ir bērni ar funkcionāliem traucējumiem un personas ar garīgu raksturu traucējumiem. Papildus finansējums specializētajām darbnīcām 76376 eiro apmērā ir iekļauts 2024. Gada budžetā. Un rehabilitācijas pakalpojumiem bērniem nav nepieciešama papildus līdzekļi, jo tie tiks sniegt dienas centrā Ūdens Roze un tur jau ir trīs rehabilitācijas speciālistiem, kuriem mēs maksājam algas. Es varētu atbildēt uz kādu jautājumu, ja ir vēl nepieciešams. Paldies. Būtības sapratām ir arī labi, ka paplašināšas pakalpojumu skaits un tiek nostiprināts. Vai lūdzu deputātiem ir jautājumi? Ja jautājumu nav, tad uzsāku balsošanu. Lūdzu balsot par saistošo noteikumu grozījumiem. Un tad virzam uz domas sēdi. Vai mēs viņus virzam uz publisko apspriešanu? Kāds no juristiem mums var palīdzēt? Viņi jau ir aizgājuši publiskai apspriešanai pēc Izglītības komitejas sēdes. Tad es domu. Paldies. Jā. Paldies. Paldies par balsojumu. Slēdzu. 15 pār vienbalsīgi. Tātad virzam uz domas sēdi. Ceturtais jautājums par nekustamo īpašumu Muižas iela 8-6, Muižas iela 8-9 un Muižas iela 8-10 atkārtoto izsūļu atzīšanu par nenotikušām. Tātad, jā, atgriežamies pie jautājuma par pazemināto soli. Lūdzu ziņot Edvinu Šēperu. Labrīt visiem! Pēc domas lēmuma tika rīkot atkārtot izsoli Muižas ielas dzīvokļiem. Izsoli noslēdzās 21. Novembrī un uz izsoli nebija pieteicies neviens dalībnieks. Nu, tas nozīmē, ka izsoli mēs atzīstam par nenotikuši.
Komisija ierosina likumā noteiktā kārtībā, kas mums ir atļauts, rīkot vēlreiz atkārtotu izsoli un samazināt nosacīto cenu par 50%. Lūdzu atbalstīt. Paldies. Jā, tātad iepriekš jau diskutējām, ka par cik stāvoklis un īpašums nav tik pieprasīts un stāvoklis nav tik labs, ka ejam uz pazemināto soli. Vai deputātiem ir kādi jautājumi vai citi priekšlikumi? Man ir īsti jautājums. Lūdzu, Jānis Lēja. Līgums ir sakārtos, tikai kaut kāds nomas līgums bija virsū, vai nebija? Nesapratu jautājumu. Te nebija kaut kāds nomas līgums virsū? No, kāds nomas līgums vēlreiz? Jā, tie dzīvokļi ir Muižas ielā. Tie dzīvokļi Muižas ielā. Jā, diezgan... Šodien ir trīs dzīvokļi. Zeme bija. Zeme ir privāta. Tur jā, ir privāta. Privāta, bet vai tev viņi nebija jāsakārto ar zemi? Nebija līgums jānoslēdz zemes īpašnieku? Mēs pārdodam tikai dzīvokli. Tikai... Jā. Nomu regulē īpašnieks. Tātad atgriežoties par pazemi... Jā, jā. Atgriežoties pie jautājuma, tad, ja jautājumu komentāru vairāk nav, uzsāku balsošanu. Lūdzu balsot par atkārtotu izsoļu atzīšanu par nenotikušu un priekšlikumu. Paldies, slēdzu balsojumu. 15 pār vienbalsīgi virzam uz domas sēdi apstiprināšanai. Piektais jautājums par maksas pakalpojumiem Ādažu novada dzimtsrakstu nodaļā. Jautājums izskatīts Izglītības, kultūras, sporta un sociālo lietu komitejā. Lūdzu ziņot Natāļu Krasnovu. Labdien! Vai mani var dzirdēt? Dzirdam labi. Ir sagatavots lēma projekts par maksas palielinājumu Ādažu novada dzimtsrakstu nodaļā. Maksājumu palielinājums ir pamatots ar to, ka arī šogad ir algu palielinājums, kā arī ir nomas palielinājums, jau bija arī pagājuši gadu. Līdz ar to tātad pieaugums ir tikai attiecībā uz mūsu telpām, jo izbraukuma ceremonijām paliek tas pats nemainīgs, un kā arī ir palielinājies, jau ir priekšlikums palielināt arī laulības registrāciju brīvdienā un svētku dienā. Kāds varētu būt pieaugums tātad, ja mēs runājam par pirmo, kur telpās priekš tiem, kas pie mums vismaz viens ir deklarēts, tātad respektīvi mūsu novada iedzīvotājiem, tad tur ir 15 eiro starpība, un ja neviens nav deklarēts, tad ir starpība 20 eiro. Un kas attiecās par brīvdienām, tātad iepriekš nebija noteikts izdalīts brīvdienā un svētku dienā, izcenojums bija noteikts 50 eiro, bet šobrīd, ņemot vērā to, ka svētku dienā tiek apmaksāts vēl nu, tā kā dubultā, līdz ar to ir priekšlikums palielināt parastajā brīvdienā līdz 70 eiro un svētku dienā līdz 100 eiro. Lūkums atbalstīt, varbūt vēl kādi jautājumi ir. Paldies, lūdzu, deputāti, vai ir jautājumi? Ja jautājumu nav, tad uzsāku balsošanu. Lūdzu balsot par maksu pakalpojumiem dzimtsrakstu nodaļā. Šis neattur no bērnu pieauguma. Tur vienkārši ir tikai konkrēts dienas, kad strādā, nevis tad, kad grib. Tā, Jānis Lēja mums ir izgājis. Paldies. Slēdzam balsojumu. 14 pār vienbalsīgi virzam uz domas sēdi. Paldies. Paldies, Natāļa. Sastais jautājums par noteikumu grozījumu Ādažu novada pašvaldības 23. novembra 2022. Gada noteikumos numuru 36 Valsts autoceļu fonda programmai piešķirto līdzekļu izlietošanas kārtība projektu. Jautājums sagatavots ir administrācijā kopā ar komunālu servisu. Un mums ziņos vienīgais, kurš ir veselības burās, Lauris Bernāns, jo jāatdzīst, ka šobrīd ļoti daudz arī mums ir apslimušo. Lūdzu, Laurim vārds. Jā, labdien, tad Covid nav nekur pazudis, jā. Tad par šiem grozījumiem, tad, kā jūs redzat, ir noteikumos grozīti divi punkti, un šis te pielikums pie noteikumiem, kur ir procentuālais sadalījums par ceļa fonda līdzekļu izlietojumu.
Un attiecīgi šajos noteikumos tiek grozīti divi punkti, ka aģentūra drīkst, teiksim, šo sadalījumu mainīt tikai un vienīgi ar finanšu komitejas lēmumu un, teiksim, līdzekļus no vienas pozīcijas uz otru pārcelt tikai un vienīgi ar finanšu komitejas lēmumu. Attiecīgi tāpat ir grozīts otrs punkts, kurā ir noteikts, ka saskaņot ar attīstības komiteju, ja tiek veikt ceļu un ietvju vienlaidu seguma remonts, nu, teiksim, ja tur kaut kāds garāks posms ar bedrēm, ka mēs vienlaidus varam tās bedres, teiksim, nu, aiztaisīt ciet vai salabot, sākot no 500 kvadrātmetriem brauktuvē un 200 ietvē. Ko gribu piebilst pie šī visa, varbūt aicināt arī jums, varbūt, pārvērtēt par šo te līdzekļu sadalījumu procentuālo, ne gluži pašus procentus, bet tieši finanšu līdzekļu naudu, jo mums bieži vien ir gadījumi, ka, pieņemsim, tur vasarā grand ceļus uzturot, ja, tur ir ietaupījušies līdzekļi uz pretputekļu apstrādi, un mēs redzam, ka laikapstākļi tuvojoties rudenim, redzam, ka periodiski atkārtojās lietus un tam līdzīgi, ka mēs šo naudu pārceļam, piemēram, uz asfalta bedrīšu labošanu, kur piemēram, pavasarī līdzekļi tam nav pietikuši, un tā iela nav, nu, teiksim, vai kāds posms nav salabots bijis. Šobrīd budžeta grozījuma noteikumi nosaka, ka līdz 1000 mēs naudu drīkstam pārcelt ar finanšu nodaļas vadītājas saskaņojumu no 2000, tātad no 2 līdz 5 mēs drīkstam ar izpilddirektora saskaņojumu, no 5 uz augšu mēs tad drīkstam šos grozījumus veikt ar finanšu komitejas lēmumu. Ja drīkstētu lūgt un vērtēt, varbūt, ka tieši, kas attiecās uz ceļa fonda līdzekļu pārdalījumu, kad varētu mēs bez šī finanšu komitejas lēmuma grozīt tikai ar izpilddirektora skaņojumu līdz 20 000. Jo tādā veidā mēs, teiksim, atvieglotu šo birokrātisko procesu sev, jo un bieži vien arī ceļu, teiksim, tas jautājums ir tāds, kas, nu, vajag tagad, vajag sarunāt ar uzņēmēm, kurš var to asfaltu piegādāt tagad, un viņš pēc nedēļas, viņam ir cits objekts, un viņš saka, nu, piedodiet, tad es braukšu pēc 2 nedēļām vai mēneša, un tādā veidā mēs jau tikai zaudējam laiku, un bieži vien mēs laikapstākļu dēļ vai kā citu apstākļu dēļ, jā, ne no mums atkarīgu, mēs nevaram izdarīt darbu, kas varbūt iedzīvotājiem un ielām nāk par labu. Tāds ir mans tas īsais stāsts, jā, tad arī šie tie procentuālie sadalījumi un šie noteikumi varētu palikt, bet tad varbūt uz domes sēdi mēs varētu iespējams grozīt šos budžeta noteikumos to punktu un noteikt, ka tieši ceļu fonda mēs varētu būt citu mainīt slieksni. Jā. Tātad šie noteikumi šajā redakcijā virzāmi uz priekšu, bet paralēli tad līdz domes sēdēji būtu jāpalaiž noteikumi par budžetu, lai varētu to slieksni mainīt. Lūdzu, cienījamie deputāti, teikšu, ka jā, šis arī viedoklis ir saskaņots ar administrāciju, neskatoties uz slimības izaicinājumiem, mēs esam šo apsprieduši arī ar gan izpilddirektoru, gan vadītāju komunāls. Kā jums, lūdzu, jautājumi, komentāri? Atbalstam. Jā, tad ir uzdevums uz domi paralēli arī atvērt un grozīt to slieksni finanšu. Labi, paldies. Vēl jautājumi? Jā, lūdzu, Jānis, lai. Man ir jautājums īsts. Es saprotu to, ka slimības mums iesot projām. Bet varbūt kā te mēs tā, mēs atstāsim mums, kur mēs atkal atradīsim jaunu ceļu inženieru. Varbūt tomēr mums ir budžeti ietvaros, tomēr vajadzētu mums domāt, skatīties kādā veidā. Tas ir kaut kas stereāls, tad mēs atkal vispār bez nekā paliekam. Mums atkal atnāks dāma, kas neko nesaprot. Ko te mēs darīsim? Es šo jautājumu aicinātu skatīt slēgtajā daļā. Mēs tomēr runājam par konkrētām personām. Tas nebūtu šobrīd samērīgi personīgi šo jautājumu sajaukt kopā.
Paldies. Atgriežoties pie grozījumiem, noteikumos. Tā ir ideja, kur tas dabūt jaunu. Jā, neatstājam šo. Sludinājums, kurš izvietots publiskajā telpā. Un tad... Nē, tad nāc lūdzu, Jāni, pie mikrofona var ārtas vietā. Kaidrs arī visiem pārējiem. To, ko Lauris jau visi piebildi, visi ir pareizi, un to, es gribētu vienkārši atgādināt visiem deputātiem, kad meditācijas finansējumu regulē ministra kabineta noteikumu numuru 26, ja, kas uzliek par pienākumu noteiktā operativitātes laikā reaģēt uz, teiksim, uz to pašu sniegu, ja, tas ir 8 stundas, 2 stundas, ja, visi pareizi, un to, ko varbūt arī neminēja Lauris, ja, mums viena kaisīšana izmaksā 3800 eiro. Ja. Un mēs neesam zīlnieki, kas var uzminēt, cik daudz snigs. Un es varu pateikt, ka jau šogad pēc tā tendence, kas mums ir bijis, un to, ko jūs esat paši redzējuši, ka novembrī ir uzsnigts sniegs tik daudz, cik mums nebija uzsnigts pa visu gadu. Ja? Līdz ar to sanāk ir tā, ka patreizējā situācijā mēs jau kurā gadījumā neiekļautās līguma nu, summās vienkārši. Jo. Un tad ir tas jautājums, vai mums tiešām vajag to aparātu noslogot un nevajadzīgām lietām. Ja? Par kaut kādu pagarināšanu par 10% un tomlīdzīgi. Kas attiecās par to, kas vēl rakstīts par, bija pārmetums par to, ka mēs esam nosvalpējuši tur ietri un vēl pāris lietas, nesaskaņojot ar deputātiem, ko vairāk izpildu direktors aizrādīja. Ja. Es gribētu pateikt, ka mums ir atsevišķa sadaļa līgumā. Tā saucamā sadaļa virs 500 kvadrātmetriem, kur mēs ar ieklājēju strādājām. Ja? Un tad ir tie saucamie lielie objekti, kas mums praktiski gadā, ja labi, ir divi. Un tad tos mēs varam ar informēt droši, tā kā rakstīts arī iekšā šais noteikumos, ja? Bet arī izpētot citas pašvaldības, kā tiek meditācijas sadalītas, kā viņiem ir saistošie noteikumi. No, viņi nav tik... Teiksim tā, kā labāk pateikt, nav tik birokrātiski, ja? Jo tomēr ir, ja mēs aizējām pie zobārsta, viņš saka, ka vajag to zobu taisīt, tad mēs taisām. Dažreiz liekas ir tā, ka mēs varētu vēl padiskutēt, ko ar viņu darīt. Nu, tas ir tas mans personīgais viedoklis. Tā. Paldies, bet tu atbalsti sliekšņa palielināšanu, par kuru var pieņemt paši, ja? Pēter, tajā viedoklī tu atbalsti, ka ir jāpalielina slieksnes, lai varētu pieņemt operatīvāku viedokli. Oi, viedokli lēmumu. Jā. Labi, paldies, deputāti. Lūdzu, vēl jautājumi? Jautājumi nav, tad ir virzums domas sēdi un uzdevums par budžeta noteikumu grozījumiem. Uzsāku balsojumu. Lūdzu, balsot, cienījamie deputāti. Tātad par noteikumu grozījumiem un uzdevumu grozīt arī budžeta noteikumus. Paldies, slēdzu balsojumu. 15 pār, vienbalsīgi virzums domas sēdi. 7. Darba kārtības jautājums par atkritumu apsaimniekošanas mākslu Cernikavas pagastā. Lauris ļoti raita izkustējās veselīgi, līdz ar to lūdzu. Esam iepazinušies ar ierosinājumiem un esam arī diskutējuši gan domas vadībā, gan ar speciālistiem, gan arī šobrīd plaši uzdoti jautājumi arī publiskā telpā par šo te situāciju, kas mainās. Un tad es saprotu, mums ir arī pieaicinātā persona pārstāvis, lūdzu pieteikties priekš protokola. Jo mums ir daži jautājumi, kurus mēs tomēr gribētu arī padiskutēt, arī deputātu klātienē. Lūdzu vārds Laurim Bernānam. Tad ir Cernikavas pagasta atkrituma apsaimniekošana nodrošina uzņēmums Cleaner, kur ir noslēgts līgums par atkrituma apsaimniekošanu un attiecīgi ir aicināts šīs apsaimniekotājs iesniegt mums aprēķinu par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu, jo sākot ar nākamo gadu šīs atkrituma tarifs tiek
pēc atbilstoši likumam noteikti tā, ka šī no sadzīves atkrituma tarifa 60% tad veido šis bioloģisko atkritumu apsaimniekošanas izmaksa un tad pārējā daļa ir sadzīves atkritumu. Tā ka, nu, atkritumu tarifs pats par sevi sadzīves tā ka paliek tie, tas viens, un jau no, šiem, no šī tarifa 60% ir jābūt ir bioloģijai, šai cenai par bioloģiski norādām atkritumu apsaimniekošanu. Ir pie šī lēmuma ir arī pielikums pievienots, kā šīs cenas veidojās, tās ir pārbaudītas, pārreikinātas. Un šobrīd, kas ir viens atklāts jautājums, kas ir palicis, ko mums piedāvā apsaimniekotājs, kad no šīs cenas, kas ir izveidojusies bioloģiskiem atkritumiem, tad 10% pārlikt uz sadzīves atkritumu cenu ar mērķi, ka tādā veidā varētu arvien vairāk veicināt un aicināt iedzīvotājus šķirot atkritumus un arī šķirot šos bioloģiskos atkritumus. Šī cena, kura tiktu pārlikta uz sadzīves atkritumiem no bioloģiskajiem, tad būtu eiro 36 par kubikmetru. Tas ir bez PVN. Tas ir diskutējums jautājums, uzreiz pasaku, jo nu, nekur šie procenti nav noteikti likumā, cik tad mēs varētu pārlikt jaunu un kā, kādā veidā mēs aicinām un veicinām to šķirošanu. Ir diskutējums, varbūt nu, mēs arī komunāli servisā, teiksim, vērtējot, nu, skaidrs, ka nākamais gads vēl tikai to situāciju rādīs un kas saka, protams, ka agri vai vēlu šo šķirošanu vajag ieviest vienu vairāk un vairāk, jo mums jāizpilda arī valstiskajā noteikumi par atkritumu samazināšanu un tam līdzīgi, bet iespējams, ka varētu būt šie nevis 10%, bet piemēram 5%. Un tāpēc mēs aicinājām Clean Air pārstāvi, bija aicināts valdes priekšsēdētājs, bet es skatos, ka ir cits pārstāvis, tad varbūt, ka arī jūs var, lai viņš izsaka savu viedokli kā apsaimniekotājs un arī viņam varētu uzdot jautājumus precīzākus par vispār šo kā tādu šķirošanu un dalīt vārtu atkritumu to procesu. Paldies. Tad lūdzu pieteikties, kas mums ir Clean Air pārstāvis šodien. Labdien, godāties deputāti Liena Rumpane, Clean Air sadzīves atkrituma apsaimniekošanas departamenta vadītāja. Par šo te konkrēto jautājumu nokomentēšu nedaudz detalizētāk, varbūt tās kāda atbilde arī sniegšu komentēšanas laikā. Tātad ar 1. janvāri atkrituma apsaimniekošanas likums nosaka to, ka bioloģiski noārdām atkrituma tarifam ir jābūt 60% no sadzīves atkrituma tarifa. Faktiski bioloģijas un sadzīves atkrituma šo te atkrituma apsaimniekošanas izmaksas ir līdzvērtīgas un pīri matemātiski samazinot šo te bioloģijas daļu ar to tarifu, kas mums būtu pašvaldībā jānodrošina, mēs nevaram nosakt pat atkrituma noglabāšanas izmaksas. Tātad ar 1. janvāri mainās ne tikai dabas resursu nodoklis sadzīves atkrituma tarifam, bet ar 1. janvāri arī getliņi ir paaugstinājuši būtiski bioloģiski noārdām atkritumu noglabāšanu, kas ir specifiski bioloģija, bioloģijas atkritumi ir jāsadzīves atkritumi ir plus mīnus 110 kg, tad bioloģiski noārdām atkritumi sver viens kubs aptuveni 200 kg. Tad attiecīgi viena kuba noglabāšana mūsu gadījumā ir aptuveni 18 eiro. Ja mums ir jānodrošina tikai un vienīgi šī te noglabāšanas daļa, tad mēs šos izdevumus par bioloģisku noārdām atkritumu apsaimniekošanu sekt nevaram, plus jāņem vērā arī tas, ka, lai nodrošinātu atkritumu apsaimniekošanu, tiek algoti darbinieki, tiek likti konteineri iedzīvotājiem, un tajā skaitā ir automašīnas ar atsevišķu maršrutu, kuro šo te bioloģija tiek kopīgi savākt, nogādāta poligonā. Tā ir tā viena daļa. Otra daļa ir tā, ka tas, ko Carnikavā šobrīd ļoti veiksmīgi dara, un Carnikava ir viena no pašvaldībām, kur varētu izcelt Pierīgas reģionā,
ka aptuveni 120 adresēs jau iedzīvotāju šo bioloģiju šķiro konteineros, un tas, ko mēs redzam, sevišķi pēc Getliņu veiktās aktivitātes un aicināšanas iedzīvotāju šķirot bioloģijas konteineru pieprasījums aug, un mēs arī rēķinamies ar to, ka tuvāko mēnešu laikā iedzīvotāju aktivitāte pēc bioloģijas šķirošanas noteikti pieaugs, ņemot vērā to, ka šo jautājumu noteikti runās pilnīgi viss. Tātad tas mūsu piedāvājums, lai mēs spētu ar izpildīt šo te prasību pret atkrituma apsaimniekošanas likumā noteikti un spētu nodrošināt pilnvērtīgu pakalpojumu sniegšanu, ieskaitot noglabāšanu, automašīnu uzturēšanu, konteineru iegādi, darbinieku atalgojumu. Mūsu priekšlikums ir no šīs bioloģijas tarifa, kas ir pievienots ar faktiskām izmaksām pie mūsu iesnieguma, samazināt par 10 eiro centiem un 1 eiro centu no šī samazinājuma iekļaut sadzīves tarifā, tādējādi sadzot tās izmaksas, kas būs nepieciešams priekš bioloģijas apkalpošanas. Faktiski tas, ko mēs izdaram, mēs samazinam bioloģijas tarifu 13,60 eiro, un pie sadzīves tarifa mēs prasam pielikt klāt šo te daļu, lai kompensētu bioloģijas atkritumu apsaimniekošanu. Ja ir jautājumi, uzdodiet jautājumus, es noteikti atbildēšu, bet ceru, ka es ieskicēju aptuveno problemātiku, kura šobrīd ir iestājusies un domē, diemžēl, ir un būs jāpieņem lēmums par šo te bioloģisko atkritumu tarifu katru reizi, kad mainīsies kāda no komponentēm. Tas attiecīgi nozīmē, ka katru gadu, ja mainīsies dabas resursu nodoklis, mēs pie jums nāksim, lai nostiprinātu šo te bioloģisku noārdāmu atkritumu tarifu. Paldies! Jā, paldies, tas izklausījās draudīgi, tas pēdējais teikums, bet es varbūt divas pirmie komentāri un jautājumi nosacīti. Jūs vienā teikumā pasakat, ka Carnikavā šobrīd šī situācija ir labāka, bet kopumā vienlīdzīgi piedāvājat gan tiem, kam situācija nav tik laba ar šo te bioloģiju, gan arī konkrēti Carnikavas pagastam. Tas ir viens jautājums. Otrs jautājums. Cik samērīgi tas ir 10% pārlikt uz kopējiem atkritumiem pie kaut vai šīs statistikas, ko jūs pieminējāt, jūs neminējāt, cik mums ir kopējie, bet to labprāt mēs arī dzirdētu, lai mēs dzirdam šos salīdzinājumus, jo 10% kopējo īpatsvarā ir būtiski vairāk nekā 120 lietotāji, kas ir šodien, un pat ja viņi aug un dubultojas, pat ja mēs pieņemam ļoti pozitīvu scenāriju, 10% sadzīves parastajiem, tas ir ļoti būtisks kāpums. Mums tas izklausās nesamērīgi, mēs gribētu dzirdēt datos balstīt, un šobrīd īpaši vēl uzzinot, ka mūsu situācija ir priekšā citām pašvaldībām. Tas būtu pirmais jautājums. 10% mēs runājam no tā samazinājuma, ko mēs noņemam no bioloģijas, lai ievērot šo te prasību. Jā, bet tā proporcija, tāpēc, ja mēs runājam apjomā un kvantitātē, proporcija 10% bioloģijā pret to proporciju, kas ir sadzīves. Šobrīd varat arī nosaukt šo proporciju, lai mums kā deputātiem ir skaidra šī izpratne, jo šis pieņēmums un cipars nav šobrīd datos balstīts, bet mums ir absolūta izpratne par to kopējo apjomu, ko mūsu pagasts saražo šo sadzīves atkritumu. Tātad kopējais apjoms pret uzstādītiem konteineriem, kas ir sadzīves konteineru bioloģija, jums ir šobrīd 2,6%. Bet tas, kas ir jāņem vērā, kad šie te bioloģiski noārdām atkrituma konteineri izsēti pa visu pašvaldību, un viena šī te reisa, jeb viena maršruta apkalpošana izmaksās ir krietni dārgāka nekā parasta sadzīves atkrituma mašīnas piepildīšana. Tas nozīmē, ka fiziski tas, ko mēs likām klāt pie aprēķina, cik bioloģija maksā, tātad viena bioloģiski noārdām atkrituma kuba izmaksas šobrīd ir ap 30 eiro kubā, kas ir lielākas nekā sadzīves atkrituma apsaimniekošanas izmaksas. Tas, kur mēs esam ielikuši kā pieņēmumu un ar līdzīgu piedāvājumu, mēs ejam uz visām pašvaldībām, un jau ir šis mūsu piedāvājums apstiprināts, gan šodien Rīgā tiek stiprināts domas sēdē, ir Ķekavā tieši tāpat, un arī Jūrmalā jau ir apstiprināts ar domas lēmumu,
šis pieņēmums par to, ka tās izmaksas, kas mums rodās saistībā ar bioloģijas apsaimniekošanu, tad tiek attiecināts pret sadzīves atkritumiem. Mēs nerunājam par 10% no sadzīves tarifu. Mēs runājam, ka mēs noņemam nost šos te 13,60 € no bioloģijas tarifa, lai izpildītu šo te prasību pret likumu un prasam pievienot tieši šī iemesla dēļ 1,36 € pie sadzīves tarifa, lai mēs spētu nodrošināt likumā noteikto šo te bioloģijas tarifu. Jā, paldies. Paldies arī ieskatu citās pašvaldībās. Arī tur ir ļoti plašas diskusijas un arī tur nu, ir jautājumi par šiem te pieņēmumiem un procentiem. Un es tomēr atgriezīšos. Paldies, ka jūs arī pieminējāt. Mums aprēķinos sanāca 2,5, jums sanāk 2,6, bet mēs esam ļoti tuvu, ņemot vērā, ka tā metodoloģija nav tik vienkārša. Līdz ar to tas jautājums ir, vai ir samērīgi tomēr 10. Kāpēc es šo pieminu, mēs vēlētos virzīt 5% un tad kādi būtu tie aprēķini un argumenti, jo tas ir divreiz vairāk nekā šis skaits, tieši arī ņemot un vērtējot jūsu pieminētos aspektus, ka jā, šobrīd ir retināts izvietojums konteineriem, vēl tas skaits nav pieaudzis, un tomēr, ja mums ir šī labākā situācija, tad nu, strādājam kopā, lai ir vēl vairāk šo konteineru, lai ir vēl jums efektīvāk, bet šobrīd, ja mēs teiktu, ka divreiz vairāk un 5%, tas izklausās samērīgi, ja nav citu aprēķinu vai argumentu. Nu, šāds būtu jautājums, un tad lūdzu deputāti gatavojiet savus jautājumus. Par puscenta attiecināšanu pagaidām atbildēt nevaru, jo mums tad ir savā starpā jādiskutē par šo. 10%, kā es minēju, tika attiecināti ņemot vērā šīs te būtiskās izmaksas un to, ka ar bioloģiski noārdām atkritumu tarifu, kas mums ir jānosaka ar 1. janvāri, mēs nevaram sekt pat noglabāšanas izmaksas. Attiecīgi uz sadzīves atkritumu daļu tiek pārcelt tikai tā daļa. Bet atgriežamies pie jautājuma, kāpēc, un ja mēs runājam par apjomu, tomēr, nu es tomēr gribētu pie skaitļiem pieturēties. Mēs ļoti cenšamies arī izprast to situāciju, ka jums mainās apstākļi un pakalpojums vēl nav tik pieprasīts, iespējams, kaut kādu apsvērumu dēļ, bet mēs skatāmies uz datiem. Mēs runājam par 2,6% no kopējā īpatsvaru. Mēs dzirdam, ka jums tas ir dārgāk. Nu, pat ja tas ir divreiz dārgāk no tā, ko jūs minat, mēs sakam, labi, divreiz dārgāk ir 2,6, liekam 5%. Mēs cenšamies izprast, bet šobrīd prasītos vairāk faktu un argumentu, nevis par to, ka Dome Ķekavā balsoja vai Rīgā balsoja, bet tieši konkrētā situācijā Cernikavas pagastā, un mums ir laiks līdz domai. Mēs šodien sagaidījām tāpēc augstākas amatpersonas, kuras iespējams var pieņemt šo lēmumu, bet šobrīd situācijā, ko jūs argumentējat par sadārdzinājumu, par gariem maršrutiem, par visu, nu, no mūsu puses priekšlikums ir 5%. Vai mēs varam skatīt šo priekšlikumu un kādi ir tad tie jūsu argumenti, kāpēc ir jābūt vēl vairāk, kā jūs piedāvātie 10? Jā, nu, šobrīd ļausim atbildēt. Es domāju, ka šobrīd mēs nerunājam par 5%, tad mums arī jāveic aprēķina, vai mēs spētu nodrošināt pakalpojumu sniegšanu pie šādiem nosacījumiem un tad atgriezties pie šī jautājuma skatīšanas vēlāk. Bet katrā gadījumā tas, ko mēs tad fiziski, ja mēs nebūsim izpildījuši šo prasību, nebūsim savā starpā vienojušies, bet likumā jau arī noteikts ir tas, ka mums ir pašvaldība kopā jāvienojās par aprēķina metodiku, un tad acīm redzot mums būs jātieks atsevišķi vēl vienā tikšanās reizē citā sastāvā visdrīzākais. Jā, bet, nu, bet piekratīsiet, ka, nu, ja mēs runājam par kaut kādiem skaitļiem, viņiem ir jābūt uz kaut kādu metodoloģiju balstītiem, viņiem ir jābūt kaut kā pamatotiem, jo šobrīd tas izklausās jūsu vēlamais skaitlis,
un mēs nedzirdam tās atbildes par to pamatojumu. Es redzu paceltu Imanta Krastiņa roku un Ilonu Gothardu, bet man jau blakus pieteicies bija pirmais Lauris Bernāns, tad šobrīd vārds viņam, tālāk Imants Krastiņš, un tad attiecīgi skatīsimies pēc atbildēm ar Ilonu Gothardu. Lūdzu. Mani klīneru pārstāvi var labot, bet manuprāt jau Getliņu šie izdevumi ir tarifā iekļauti, ja, ko pieprasa Getliņu par noglabāšanu šai bioloģijai, un attiecīgi jau tie 10% tajā nu, neiekļaujās, ja es tā saprotu pareizi. Lūdzu. Tarifā ir ierēķināti šie, kā es minēju, ja mums ar 1. janvāru ir jānodrošina bioloģiski noārdām atkritumu noglabāšana, apsaimniekošana par 16 vai 17 eiro kubā, tad viena kuba noglabāšana bioloģijā šobrīd ar 1. janvāru maksās 18,20. Tas nozīmē, ka mēs pat noglabāšanas izmaksas nespējam sekt. Bioloģijas aprēķinā ir norādīts ļoti precīzi šīs izmaksas Getliņa poligonā. Un tas, ko mēs šobrīd aprēķinā esam iesnieguši, to, ka ar esošajām izmaksām mēs nespētu nodrošināt pat noglabāšanas izmaksas. Tad, ja es pareizi saprotu, tad tarifs bioloģijai būtu dārgāks, un es, nu, tad sadzīju, ja jūs ietu nu, šo nemazinātu bioloģijas izmaksas un nepārceltu uz tos 10% uz sadzīvi, tad bioloģijas tarifs būtu dārgāks, tie 18 eiro būtu. Ja. Nē, bioloģijas tarifs ir pievienots pilnais aprēķins, jums ir pievienots pie mūsu iesnieguma, tātad bioloģiski noārdām atkritumu pilnais tarifs, ja mēs neko nedarām, precīzi ir 30 eiro un 6 centi. Jā. Un tikai noglabāšanas daļa, par kuru mēs runājam poligonā, ir 18 eiro 20 centi. Jā. Un tātad es atgriežos šajā punktā tieši pie tā paša samērīguma, jo apjoma proporcija, kura sadārdzinās, ir 2,6%. Bet šobrīd mēs vēlamies šo refinansēt un kompensēt uz visu pārējo nu, šo te atkritumu radītāju rēķina. Cik tas ir samērīgi un šim aprēķinam, šim skaitlim mēs neredzam šo pamatojumu, jo tās proporcijas ir nesamērīgas. Šobrīd dod vārdu Imantam Krastiņam. Jā, nu man prieks dzirdēt, kad esam arī visi deputāti kolektīvs tomēr ieslēgušies un cīnāmies būtībā katru centu, un tas ir svarīgi, un mums tikšu nesen sanāca izcīnīt tādu patīkamu arī uzvaru par šiem te visiem tarifu aprēķiniem, kur bija iekļauts iekšā kādas mājasaimniecības nododamās autoriepas, un tad balstoties uz datiem, tomēr izdevās panākt tādu draudzīgu vienošanos, kad tarifs ir samazināts par to, jo apjoms nav tik liels. Tā kā lūdzu arī Rumpānas kundze neņemiet ļaunā, kad mēs šodien tā ļoti strikti pieķeramies pie aprēķiniem, jo tas nu, šajā gadījumā ir svarīgi. Un vienlaicīgi es arī gribētu uzsvērt, kad kaut vai vakardien, man liekas, nāk šī ziņa no Eko Getliņa padomas priekšsēdētājas vietnieces, par to, ka, nu, lai arī šīta proporcija aug un iekļūst dārgāk, bet viņi tomēr aicina lietot vairāk burkānu metodu, nevis pātekas metodu, tur paaugstinot tarifs un izdarot to tā kā neizdevīgāk, nešķirot, bet taisnē meklēt iniciatīvas mehānismus, un šajā jūsu piedāvājumā vēl neko tādu mēs te, nu, tomēr neredzam. Tā kā mums būs tā nākamā saruna jau ar konkrētiem aprēķiniem, ļoti gribētos no jums dzirdēt, varbūt arī šo te saskaņot tādu redzējumu, kāda būtu iespējamā burkāna metoda mums Cernikavā. Tā kā paldies. Paldies deputātam Krastiņam. Lūdzu, Ilona Gothardē. Jā, labdien. Es tikai gribēju vērst uzmanību, ka ir izdarītas. Es atvainojos, aiziešu pēc cita datā. Paldies. Bet šobrīd, ņemot vērā, ka mums bija atbildes par skaitļiem, tarifā
10% un sadārdzinājuma noglabāšana ir jau iekļauta piedāvātajām. Es tomēr gribētu plašāk izrunāt šo te proporciju samērīgumu. Jā, es varu. Lūdzu, Ilona Gotharte. Tātad izmaiņas likumdošanā ir izdarīts attiecībā uz atkritumu apsaimniekošanas maksas aprēķināšanas šīm proporcijām, un likums mums uzliet pašvaldībai par pienākumu līdz šī gada beigām apstiprināt jaunas maksas par nešķiroto sadzīves atkritumu apsaimniekošanu un par bioloģisko atkritumu apsaimniekošanu. Es tikai gribēju vienkārši vērst uzmanību uz to, ka šo jautājumu atliekot vai neizskatot līdz domas sēdē, nu, nepanākot vienošanos, mēs tā kā pārkāptu šī likuma prasības. Paldies, Ilona. Mēs arī nevēlējāmies iekāpt nākamā gada rāmī. Tas, ko mēs jautājam, mēs plānojam šodien to atrisināt, jo speciālistu līmenī jau šīs saziņa ir notikusi, jautājumi ir uzdoti, un šodien mums piedāvāja, ka uz domas sēdi piedalīsies valdes pārstāvis. Tā kā nu, mums bija mērķis jau šodien panākt to skaitli. Nu, šobrīd tas mūsu virzāmais priekšlikums ir tomēr 5%. Atšķirīgs no Cleaner piedāvātajiem 10, un tad mums vajadzētu šobrīd dzirdēt argumentus, un kā mēs līdz domas sēdē varam nonākt pie jau kaut kādos datos balstītas atbildes, kāpēc par labu vieniem otriem, vai varbūt tur būs 6 vai 4, nu, tam būtu jābūt datos samērīgi atspoguļotam. Tas bija vairāk adresēts Cleaner pārstāvi. Tiešām gribētu dzirdēt šo atbildi, un mēs varam nolikt tikšanās, neskatoties uz šo te svētku laiku, bet mūsu mērķis ir līdz domai panākt tādu vienotu redzējumu. Es domāju, ka mēs varētu ielikt tiešām konstruktīvu sarunu pie viena galda un līdz domsēdēji vienoties savā starpā par procentiem tādiem vai savādākiem, bet nu, tad mēs varētu vienoties par dienu datumu, kad mēs varam tikties un runāt jau par konkrētiem skaitļiem. Jā. Mums pieteicās Lauris Bernāns, kurš sarunās laiku un labāko no galdiem, pie kura vislabākās sarunas notiek. Līdz ar to mēs varētu virzīt uz priekšu lēmumu projektu ar atvērtu šo te procentu jautājumu, kuru uz domas sēdi, tad mēs varēsim argumentēt, iestrādāt, par kuru mēs esam vienojušies. Vai šādi deputāti pieņem priekšlikumu? Ja. Tad Lauris Bernāns no mūsu puses pilnvarotā persona par tikšanās laiku līdz domas sēdē, kas ir burtiski dažas darba dienas. Paldies, cienījamie deputāti, tad ir priekšlikums virzīt sagatavoto lēmumu projektu un atstāt atvērtu jautājumu līdz domas sēdē par šo te procentu aprēķinu. Ja atbalstām, ja vairāk jautājumu nav, uzsāku balsošanu. Paldies. Paldies, slēdzu balsošanu, 15 pāri, virzam uz domas sēdi un domas sēdē precizēsim šo te procentu sadārdzinājumu. Paldies, jautājumu izskatīšanu. Paldies arī Cleaner pārstāvim par dalību. 8. Darbu kārtības jautājums par telpu bezatlīdzības lietošanas līguma termiņu pagarināšanu. Jautājums izskatīts Izglītības kultūras sporta komitejā, atbalstīts, virzīts uz Finanšu komiteju un lūdzu ziņot Ilonu Gotharti. Jā, tad, kā jau minēts, jautājums izskatīts Izglītības komitejā, pašvaldība iznomā telpas biedrībai Ādažu novada pensionāru biedrība, bezatlīdzības lietošanā šīs telpas ir piešķirtas atsevišķos laikos, kas ir redzami lēmuma aprakstošajā daļā, šobrīd spēkā līgums ir līdz 31. decembrim, un biedrība ir iesniegusi lūgumu pagarināt noslēgto līgumu vēl uz gadu. Telpu piešķiršana biedrībai atbilst mūsu attīstības programmai, pašvaldībai tiesisks pamats nodot telpas bezatlīdzības lietošanā, jo biedrība ir spēkā esošs sabiedriskā labuma organizācijas status. Līdz ar to ir sagatavots lēmums pagarināt starp domi un biedrību noslēgto līgumu par telpu lietošanu vēl uz vienu gadu līdz 31. decembrim 2024. gadam.
nosakot, ka līgumā noteikto darbības termiņu var pagarināt katru reizi uz vienu gadu, kā tas ir bijis līdz šim, uzsējumu savstarpēji vienojoties. Bez tam pašvaldības izpildirektors tiks pilnvarots arī bez domas lēmuma pagarināt, no, parakstīt šīs vienošanās par telpu bezatlīdzības lietošanas līgumu pagarināšanu pie nosacījuma, ka biedrībai būs spēkā esošs sabiedriskā labuma organizācijas status, telpu nomas mēķis būs līdzīgs iepriekš noteiktajam un būs saņemts arī aģentūras saskaņojums telpu izmantošanai pieprasītajā laikā. Lūdzu atbalstīt. Paldies, paldies arī Ilona par debirokratizāciju, ka mums tiek noņemts arī uz priekšu nedaudz sloks, jo tiešām, ja atbilst visiem šiem parametriem, ir samērīgi, ka par to var izšķirties izpildirektors. Cienījumie deputāti, vai lūdzu jautājumu? Jautājumu nav, uzsāku balsošanu. Lūdzu balsot par bezatlīdzības lietošanas līguma termiņu pagarinājumu un turpmāk arī šo te pilnvarojumu izpildirektoram. Paldies, slēdzu balsojumu, 15 pār, vienbalsīgi, virzam uz domas sēdē apstiprināšanai. Devītais jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumu piemērošanu par ieguldījumiem publiskā infrastruktūrā. Lūdzu ziņot Everitu Kāpu. Labdien, ceru, ka mani dzirdat. Tad ir saņemts trīs privāta persona iesniegums, kuras divas no tām ir fiziskas personas un SIA 2S. Ar lūgumu piešķirt nekustamā īpašuma atvieglojumu sakarā ar to, ka viņi ir veikuši ieguldījumus un izbūvējuši maģistrālas koplietošanas inženieru būvu kanalizācijas tīklu izbūvu Vējavas ielā un tādu pašu tīklu izbūvu Vējpriedzes pieslēgums. Vēl iepriekšējā sasaukuma laikā, 19. Gadā, pašvaldība pieņēma lēmumu, ar kuru noteica, ka ja privāta personas veiks šādas izbūves, tie tiks atzīti par sabiedrisko labumu, ar kuru personām pienāksies nekustamā īpašuma atvieglojuma. Tika 20. Gadā tika noslēgta vienošanās, ar kuru paredzēja, ka trīs personas kopā, divas privāta fiziskās personas un SIA 2S izbūvēs vienu tīklu kanalizācijas tīklu izbūvu Vēja vielā, kuru ieguldījumu nevar pārsniegt 7061,80 eiro, un SIA 2S papildus vēl veiks vēl vienu kanalizāciju tīklu izbūvējības pieslēgums ar kopējām izmaksām 2627,50 eiro. Šie tīkli tika arī 20 gadā izbūvēti, un 21. Gadā tika pieņemts eksploatācija kanalizācijas tīklu izbūvēja ielā. Līdz ar to, nododot šo objektu eksploatācijā, kur tālāk arī varēja veikt citi šos pieslēgumus. Arī 21. Gadā tika saņemts iesniegums par nekustām īpašumu nodokļu atvieglojumiem, bet tā kā iesniegumam netika pievienota neviena dokumenti par būvniecības faktiskajām izmaksām, mums notika sarakstē divu gadu laikā, nu, un tagad šā gada novembrī tad iesniedzēji ir iesnieguši gan būvniecības līgumus, gan veiktās samaksas, no kura ir secināms, ka pirmā tīkla kanalizācijas tīkla izbūvēja ielā kopējās izmaksas ir mazākas, nekā bija domas apstiprināts, ir veikta tīkla izbūva par 5277,20 eiro, kur attiecīgi ir iesniegti dokumenti, kuri parāda, cik katra no privāta personām ir ieguldījuši šajā tīkla izbūvē 1045,44 eiro, SIA 2S ir veicis lielāku ieguldījumu 3136,32 eiro, kā arī SIA 2 ir veicis šo papildus otru kanalizācijas tīklu izbūvēju pieslēgums par kopējo summu 2710,40 eiro, ko veido gan samaksa SIA KAN, ar kur bija noslēgta līgums, kā arī SIA Voltex. Līdz ar to šobrīd ir pārbaudīts arī to, ka iesniedzējiem nav nekustāmā īpašuma nodokļa parādi, nav vidi degradējošas būves un nav nelikumīga būvniecība, un tātad ir iesniegti visi dokumenti, kas dod pa pamatu piešķirt atbilstoši ieguldījumiem un domas lēmumu iepriekšējiem divām privātpersonām nekustā īpašuma nodokļa atvieglojumu katrai 940,90 eiro apmērā
un SIA 2S par kopējo summu 5187,43 eiro apmērā. Vai par šo ir kādi jautājumi? Paldies, Evrita, par izklāstu, gan par vēsturisko, gan par proporcijām. Ir pievienot lēmumu projektam, ir pievienot arī schēma no sākotnējā lēmuma, kur var redzams par šiem te schematiski par izbūvētiem kanalizācijas tīkliem. Jā, paldies. Tieši to gribēju pateikt paldies, jo tā deputātiem ir arī vieglāk orientēties un saprast, jo tomēr ir laiks pagājis no pieņemtā lēmuma. Lūdzu, deputāti, vai ir jautājumi? Jautājumu nav, paldies, un nespoties uz garo šo te ceļu, paldies Evrita par ieguldīto laiku un atbalstu iedzīvotājiem, ka viņi ir nonākuši līdz šī lēmuma projektam. Jautājumu vairāk nav, uzsāku balsošanu, lūdzu balsot par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumu piemērojumu. Slēdzu balsojumu, 15 pār, vienbalsīgi virzam uz domas sēdi apstiprināšanai, paldies. Desmitais darba kārtības jautājums par pirmtiesību izmantošanu un bezmantnieku mantas pārņemšanu Ādrušu pašvaldības īpašumā. Turpina ziņot Evrita Kāpa. Tātad minētais jautājums tika izskatīts jau izglītības komitejā, un lietas būtība ir tāda, ka esam saņēmuši no tiesa izpildītāja piedāvājumu pašvaldībai iegādāties nekustamo īpašumu dzīvokli Ojāra Vācieša ielā 22.9. Carnikavā, kas ir atzīsts par bezmantinieku mantu. Situācija ir tāda, ka pagājušā gada atklājoties bezmantinieku mantai, pašvaldība kā kreditors vērsās pie notāra, lai izsludinātu mantojuma atklāšanos, kas arī tika izdarīts, un rezultātā uz mantojumu neviens nepieteicās, un šis te tika atzīts par bezmantnieku mantu. Par šo brīdi mainījās likums, tātad stājā spēkā jaunais pašvaldību likums, kurš pateica, ka šīs, ja tas attiecas uz dzīvokļu īpašumu, tad dzīvokļu īpašums primāri piekrīt pašvaldībai, ņemot vērā, ka pašvaldība ir funkcijas sniegt palīdzību iedzīvotājiem dzīvokļu jautājumu risināšanās. Mums notika diezgan gara saraksta gan ar notāru, gan ar tiesu izpildītāju, gan ar tieslietu ministriju, jo mainot normas, ne visas normas tika izmainītas. Norma par publiskas personas mantas atsevināšanas likumā šī norma nav izgrozīta. Un mums vajadzēja diezgan lielas pūles, lai panāktu to, ka tomēr mums šo dzīvokli piedāvā, bet tā kā mēs bijām vairākas pašvaldības, kurām bija jau šādas situācijas, tad neskatoties uz to, ka visas normas nav līdz galam izgrozītas, tajā iesaistījās arī tieslietu ministrija, kurā nosūtīja oktobrī gan pašvaldībām, gan arī tiesa izpildītājiem vēstuli, kā ir jārīkojas šajos gadījumos, kad ir konstatēts, ka pie tiesa izpildītāja ir nonācis dzīvoklis, kas ir bezmantinieka manta, ka tiesa izpildītājiem primāri ir jāpiedāvā pašvaldībai šīs te pirkuma pirmtiesību izmantošanas, ja viņi vēlās šo dzīvokli nopirkt par novērtējumu cenu, par piespiedu pārdošanas vērtību. Ko tad tajā gadījumā, ja pašvaldība to izvēlās, tad pašvaldībai ir jāsadzvērināt vērtētāju pakalpojumi, kuri, protams, pēc tam, ja pašvaldība šo dzīvo paņem, tiks atrēķināt no šīs konkrētās summas, un tad novērtē šo dzīvokli un tad piedāvā dzīvokli pašvaldībai. Ja pašvaldība pasaka, ka viņai šo dzīvokli nevajag, tad zvērināts tiesa izpildītājs novērtē un pārdod atklātā izsolē. Līdz ar to ir sagatavots lēmums, kad atbalstīt pirmtiesību izmantošanu, jo tas ir vienas tāpēc dzīvoklis, kas otrajā stāvā, kas būtu labs pašvaldību funkciju realizēšai, ņemot vērā, ka mēs jau iepriekš arī par to runājam, ka mums šādi dzīvokļi būtu nepieciešami. Tas, ko šobrīd mēs nezinām, tā ir nezinām summu, cik šis dzīvoklis varētu maksāt, bet tajā brīdī, kad mēs zināsim summu, mēs šo jautājumu skatīsim atkārtot, un ja pašvaldība liksies, ka šis dzīvoklis ir par dārgu, vai pašvaldība nevēlēsies, tad pašvaldība varēs atteikties no šī dzīvokļa, un viņš tiks pārdots izsolē. Nu, tāda šobrīd ir lietas būtība, tas, ko mēs, diemžēl, nezinām un nezin neviens,
o šajā dzīvoklī tikt iekšā nav iespējams, mēs nezinām, kā šis dzīvoklis izskatās no iekšpuses. Vai par šo ir kādi jautājumi? Paldies, Emrit, par izklāstu, jā, un tad viens komentārs vēl papildus, kad mēs runājām ar tevi par to stāstu, ka pat ja valstī pēc tam viņš ir piekritīgs, valsts tāpat viņu pārdos izsolē. Jā, jā. Līdz ar to mēs zemākās finanšu izdevumas lieksnes ir pie šāda lēmuma, kas ir sagatavots šodien, un ņemot vērā tās vajadzības, kas mūsu pašvaldībai, tad tas arī izklāt. Es vēl papildus varu pateikt, ka ņemot vērā, ka mēs to dzīvokli par piespiedu pārdošanas vērtību, kā esam norādījuši, ja mēs viņu nopērkam, arī pēc tam šis nav tas gadījums, ka tad, ja mums šo dzīvokli, mēs tomēr saprotam, ka viņš mums konkrētā vietā nedara vai ir mainījusies situācija un nav vajadzīgs, pašvaldībai viņš nav jādod valstī apakaļ, pašvaldība viņi var pārdot izsoles ceļā. Jā, paldies, tas ir būtiski, tātad mēs faktiski bez apgrūtinājuma saņemam šo īpašumā par šo te novērtējumu cenu. Lūdzu, cienījumie deputāti, jautājumi? Jautājumu nav, un tad aicinu atbalstīt un virzīt uz domas sēdi. Paldies, Evrita. Uzsāku balsošanu, lūdzu balsot. Paldies. Slēdzu balsojumu 15 pār 1 balsīgi virzam uz domas sēdu apstiprināšanai. 11. Jautājums par vēlēšanu iecirkņu skaitu un atrašanos vietu. Lūdzu ziņot Agiti Bergmanim. Skatos ir pieslēgusies. Labdien. Jā, labdien. Nākamajā gadā, 8. jūnijā, ir Eiroparlamenta vēlēšanas. Un gribējām runāt ar jums par iecirkņiem un iecirkņu skaitu novadā. Tātad iepriekšējā saimas vēlēšanās bija ļoti izteikti liela balsotāju aktivitāte un pie iecirkņiem, centrāliem iecirkņiem nepārtraukti patiesībā veidojās rindas. Līdz ar to iedzīvotāji bija neapmierināti un viņš arī ļoti labi var saprast šajā jautājumā. Šobrīd Ādažos ir tā, ka ir 6 vēlēšana iecirkņi, 3 ir Ādažu pagastā, 3 ir Carnikavā. Ja mēs apskatāmies tādu kopējo vidējo temperatūru slimnīcā, ja tā drīkst teikt, tad šobrīd mums uz 13. novembri ir balstiesīgi 15864 iedzīvotāji, respektīvi gandrīz 16000, un uz šiem ir 6 iecirkņi. Ja apskatās statistiku, tad ar līdzīgu iedzīvotāju, nē, bet balstiesīgo iedzīvotāju skaitu valstī ir piemēram Krāslavā 27, Gulbenē 18, Balos 23 iecirkņi, respektīvi tas skaits ir nesalīdzināmi lielāks. Protams, būšu ļoti godīgi un pateikšu, ka Salaspils izceļās tieši tāpat kā mēs, viņiem arī ir ļoti maz iecirkņi. Par iecirkņu skaitu uz iedzīvotājiem ir divi aspekti. Viens ir cigāras rindas pie iecirkņiem, un tas nav saistīts lielākoties ar to, cik ātri meitenes strādā un apkalpo iedzīvotājs, bet arī ar to, ka ir nepieciešams laiks, lai cilvēks atrastu vajadzīgo zīmi, veiktu tajā nepieciešamos, jeb sev vēlamos grozījumus, respektīvi, cik daudz laika pavada iecirknī. Tas ir viens, un otrs aspekts ir arī pēc tam šo te datu apkopošanu, balsu skaitīšanu, jo lielāks šos te vēlētājs skaits, jo tas laiks pagarinās. Vakar pie mums ciemos bija CVK vadītāja, un viņa apliecināja, ka, diemžēl, valsts nav nopirkusi šo te vēlēšanu vadības sistēmu tieši Eiroparlamenta vēlēšanām. Pašvaldībai un saimai ir, bet Eiroparlamenta vēlēšanās skaitīšana notiks tieši tāpat kā pirms daudziem gadiem manuāli, respektīvi arī tas pagarinās skaitīšanas procesu. Ja vēl palūkojas statistikā, tad cik lieli ir šie te iecirkņi? 44% valstī iecirkņi ir līdz 1000 vēlētājiem uz vienu iecirkni. 19% ir 1000 līdz 1500, respektīvi tā īsumā apkopojot 63% gadījumu
uz vienu iecirkni statistiski ir līdz 1500 vēlētājiem. Mums Andažos arī tīri statistiski uz šiem sešiem iecirkņiem ir 2644 balstiesīgi iedzīvotāji, respektīvi no krietni vairāk. Tātad kāda varētu būt ietekme uz budžeta papildus iecirkņu atvēršanas gadījumā, ja tās ir saimas vēlēšanas un Eiropas parlamenta vēlēšanas, tad pašvaldībai ir jānodrošina telpas un telpu aprīkojums, viss, kas ir nepieciešams, datortehnika, galdi, krēsli, aizsliekņi un tādas lietas. Visu pārējo vēlēšanu procesu nodrošināšanai nodrošina valsts un sēdz valsts. Pašvaldību vēlēšanās, kas būs vēl pēc gada, to gan visu sēdz pašvaldība, arī visu satelgojumus un visu dokumentu drukāšanu un sagatavošanu. Nu jā, mēs varam, protams, vēlēties ļoti daudz iecirknes atvērt, bet jāņem vērā arī, ka būs nepieciešami cilvēki, kas to jau strādās, un tur arī liela problēma nokomplektēt iecirkņus. Tas, ko mēs rosinām šobrīd, ir izveidot papildus iecirkni Ādažos, Ādažu sākums skolas ēkā, nu tā ir geogrāfiski novietoti tuvāk daudz dzīvokļu ēkām, un mēs ceram, ka tas samazinātu to lielo iedzīvotāju plūsmu uz domas ēku, kurā jau ir divi iecirkņi. Un, iespējams, papildus iecirknis būtu izvietojams arī Cernikā uz pamatskolas telpās. Tātad katrā pagastā būtu 4 vēlēšana iecirkņi, bet, nu, protams, ar to būtu maz, bet tas mazliet uzlabot šo te situāciju. Paldies, Agi. No mūsu puses plus gandrīz 20%, mēs to vērtējam par jau tādu lielu soli, ka mēs paplašinam un esam tuvāk iedzīvotājiem un, kā jūs sakat, arī sadalām šīs rindas. Kopumā lūdzu deputāti jūsu jautājumu priekšlikumi. Mums tomēr jāvērtē, ka iedzīvotāju koncentrācija ir ciemos lielāka un nu, pat ja mēs ļoti gribētu, mēs neaiziesim ar iecirkni katrā ciemā, jo ir objektīvi, ka ir mums ciemi arī ar 60 iedzīvotājiem. Līdz ar to no tiem balstiesīgi ir vēl mazāk un skaitliski tas nebūtu samērīgi, tāpēc koncentrējam un šis, manuprāt, ir tāds labākais kompromiss, ko šobrīd esam raduši. Lūdzu, deputāti, jūsu jautājumu. Ja jautājumu nav. Mums nav mums, kur ielikuši. Nu, nav jau arī katrā ciemā tās publiskās infrastruktūras, tieši tā. Kā reiz Gaujā bija? Privātajās telpās mēs. To jau var nodrošināt, izīrēt, taču var. Nu, katrā gadienā, es domāju, no tās cilvēku plūsmas šobrīd ir izvēlēti šie iecirkņi. Pirmkārt, iedzīvotāji arī zina šos iecirkņus un maršrutus, un ir pacelti Imantam Krastiņu roka. Lūdzu. Jā, nu, paldies, Agita, jā, ka tu vispār šo jautājumu esi tādā veidā apauzējis, jo mums diezgan ilgstoši jau esam tur cīnījušies, arī vēl, ka bija atsevišķi abi divi novadi par šo te nepieciešamo vēlēšanu iecirkņu skaitu. Visi svarīgs. Tas svarīgākais ir, kas vada vēlēšanu komisiju un kāda attieksme. Tā kā paldies par darbu, prieku balsošu par. Paldies par komentāru. Lūdzu, deputāti, ir vēl kādi jautājumi? Ja jautājumu nav, tad uzsāku balsošanu un virzam uz domas sēdi par lēmumu par vēlēšanu iecirkņu skaitu un atrašanos vietu. Paldies, slēdzu balsojumu, vienbalsīgi, 15 pāri, virzam uz domas sēdi. Pārējām pie 12. Darbu kārtības jautājuma par bērnu skaitu izmaiņām Ādažu vidusskolas pirmsskolas grupās. Šis jautājums ir izskatīts un plaši diskutēts šī mēneša izglītības kultūras sporta un sociālo lietu komitejā. Cita starpā ir jau jautājums diskutēts un skatīts arī kontekstā ar izmaiņām par mūsu skolu infrastruktūras kapacitāti un iespējām, kā organizēt nākamo mācību gadu. Lūdzu ziņot Ligitu Anspoku. Labdien! Tātad šis lēmuma projekts ir sagatavots balstoties uz to,
kāda Ādažu vidusskola ir iestāde, kurā mums ir ļoti liels izglītojumu skaits. Un šis izglītojumu skaits šobrīd visvairāk ir sākumskolas posmā. Un šobrīd šīs te sākumskolas posma klases tad ienāk šajās klašu grupās, kas ir 5. līdz 12. klase, kas atrodas Gavijas iela 30. Līdz ar to šobrīd mums šajās telpās atrodas arī pirmskolas izglītības posma, 5 grupas. Un šobrīd ir sagatavots šis lēmuma projekts ar to, kad, lai atbrīvotu telpas un uzlabotu tātad izglītības kvalitātes iespējamību un telpu pieejamību tieši šim te pamatmērķim, tātad atbrīvot šo te vienu stāvu un izvietot tātad pirmajā stāvā 3 grupas, bet palielināt arī šajās 3 grupās bērnu skaitu līdz 24. Un tādā veidā tiktu atbrīvoti 4 kabineti, kurus tātad varētu izmantot šim te klasēm 5 līdz 12. Lūdzu komentāri vai jautājumi. Jā, tātad mēs samazinām grupu skaitu, palielinām bērnu skaitu grupā un summā samazinās par cik mums kopējies? Bērnu skaits pirmskolā 28. Jā, tas ir būtiski saprast, tas nozīmē, ka pašvaldība nodrošinās par 28 vietām mazāk. Tas, ko mēs diskutējām, es atvainojos šajā jautājumā izglītības komitejā nepiedalījos, bet bija priekšlikums izvērtēt vēl pie jūrā iespēju atvērt vienu grupu. Tātad šie tālākās iespējas vērtēt, kur vēl mēs varētu uzņemt, tas tad būtu tālākais darbs. Šajā gadījumā arī no komitejas tika virzīts šādā veidā šis priekšlikums, tāpēc šobrīd viņš nav sagatavots, bet arī izpētes laikā tika sniegta informācija, ka tur ir nepieciešams arī kapitāla ieguldījumi saistībā ar ēkas funkcionalitāti, tur varbūt antrati varētu krastot. Nu, es domāju, netērēsim finanšu komitejā laiku, bet līdz domas sēdē tad lūdzu sagatavot šo te izvērtējumu, jo mēs arī darba grupā pabeidzām ar to, ka viena grupa uz laiku tur varētu rast vietu, jo kopumā mums bērnu skaits pieauga un tas, ka mūsu vietu nodrošinājums samazinās, ir šobrīd ļoti neveselīga indikācija priekš rindas un priekš bērnu vecākiem. Tāpēc līdz domas sēdē būtu priekšlikums tomēr sagatavot argumentus, izmaksas, ko mums nozīmētu viens grupas atvēršana iestādē, kurai būtu jāatbild tomēr par šiem jāatbilst prasībām. To mēs arī pabeidzām darba grupā jautājumu, tā kā es komitejā nepiedalījos, nezināšu. Bet to lūgums ir vērtēt, jo mīnus 28 vietas, tas ir pie bērnu skaita pieauguma, nav ļoti laba situācija. Nav laba, nemaz. Tad jautājumi par šo, par skolas risinājumu, kas ir ļoti svarīgs, lai varētu uzņemt bērnus no sākuma skolas, kur klašu komplektu skaits ir lielāks nekā šobrīd telpa skaits vidusskolā. Cienījamie deputāti, lūdzu jautājumu. Jautājumu nav, tad es aicinu virzīt šo lēmumu uz priekšu, un tad uzdevums būtu uz domas sēdi ziņot par to alternatīvo iespēju, un cik bērniem varētu nodrošināt vietu pie jūrā. Paldies. Tad uzsāku balsošanu par bērnu skaita izmaiņām Ādažu vidusskolas pirmskolas grupās. Nu, tad uz domas. Paldies. Slēdzu balsojumu 15 par. Vienbalsīgi virzam uz domas sēdi 13. Darba kārtības jautājums par amatpersonu un darbinieku mēnešu algām 2024. gadā. Šo jautājumu esam jau skatījuši un konceptuāli atbalstījuši arī atlīdzību projektu iepriekš finanšu komitejā. Pie projekta ir arī precizēti un iestrādāti jau mūsu pieņemtie lēmumi par pirmskolas pedagogu atlīdzību un par pirmskolas pedagogu palīgu atlīdzībām. Tās ir tās būtiskākās papildinātās vietas vai elementi, kas ir veikti atbilstoši tam, ko mēs jau balsojām un skatījām iepriekšējā finanšu komitejā. Lūdzu, vārds Lailai Eraiskumai.
Pie mikrofona, tā lai lūdzu redz dzird visi. Jā, var dzirdēt? Mēs labi dzirdam. Vai pārējie arī var dzirdēt? Jā. Tātad es gribētu vēlreiz uzsvērt, ko mēs esam izdarījuši tajā lēmuma projektā šobrīd, kas pirms tam tika nolemts. Tātad algas ir paaugstinātas pamatā par 6%, bet atsevišķiem amatiem līdz skalas minimumam, jo mēs ievērojam principu, kad 27. Gadā vēlamies sasniegt šo viduspunktu. Tāpat atsevišķi amati ir izlīdzināti, ņemot vērā nodaļas amatu pienākums nodaļas ietvaros. Un dažiem amatiem ir algas arī pamainītas, jo ir mainīta amata apraksti, ir lielāka atbildība uzlikt un vairāk amata pienākumi pārskatīti. Šinī tabulā jūs redzat kopsavilkumu, kā mums pamatā ir katrā nodaļā, katrā iestādē veikti šīs izmaiņas. Un tā jūs arī redzat, kad savelkot visu kopā, ir šie vidēji šie 9%, jo nu, tas izlīdzinās uz visu iestāžu un nodaļu to atalgojumu palielinājumu. Bet ir augšā nedaudz, ja mēs patinam uz augšu, tad var redzēt precīzi, cik katrā iestādē ir bijuši šie palielinājumi. Kā jūs redzat jau uzreiz, kur ir dārziņi, kāpēc ir tik daudz? Tieši tāpēc, ka mēs pacēlām pedagogu palīgiem algas un kā arī izveidojam ādežu dārziņā jaunu amata vietu, bet vidēji pamatā ir tie 6%. Kādam varbūt ir arī nedaudz samazinājies, kā sabiedrisko attiecību daļā, jo mēs likvidējām veselu amatu, kas dod tomēr lielu ietekmi budžetā. Un tāpat arī administratīvā nodaļā, kur mēs likvidējām vienu no smagākiem amatiem, kā teikt, kas arī bija ar lielāko atalgojumu, vienu no lielākajiem atalgojumiem. Vairāk man pie šī uz budžeta daļas nav ko piebilst, jo ir ievērots šis minimums un šie 6% pieaugums. Un par atsevišķiem amatiem mēs izrunājam atsevišķā lēmumā. Ja ir jautājums, var atbildēt. Paldies. Jā, nu tas uzsvars bija par to, ka mēs no izrunātā iepriekš esam pieņēmuši paši jau lēmumu par bērndārzu pedagogiem un par bērndārzu auklītēm. Tas arī ir iestrādāts šeit. Lūdzu, deputāti, jūsu jautājumu. Lūdzu, Jānis Leja. Jā. Es domāju, ka mēs šo skatīsimies budžeta ietvarā, tikai budžeta sadaļā pēdējā jautājumā, vai mēs šo skatām tikai pastarpināt, kāda senāk. Mums, lai varētu ielikt budžetā, ir nepieciešams alga bloka lēmums, un viņš vienmēr iet šādi atsevišķi. Nevelti mēs viņu jau sākām veidot iepriekšējā mēnesī, jo bez šīs sadaļas mums neizdodas budžetā nofiksēt bāzes izdevumus. Man ir kurā gadījumā, nesaprotam. Kāpēc mēs šajā situācijā dalām 6-8%, 10%? Es uzskatu, ka būtu jebkurā gadījumā būtu godīgi, kad visām nodaļām būtu 1%, vai nebūtu. Kurš ir pietuvināts vairāk Lailai vai Porietim, tam ir labāk procenti. Es uzskatu, ka šis ir pilnīgi nepareizi. Es neredzu, kā tad beigās beidzās komunāls servisa, mums tomēr ir citi procenti, ir glaudz, cik mūsu procenti ir tagad šī sadaļā? 8% komunāls servisa darbiniekiem vai 6%? Tad ir jāver tieši komunāls servisa sadaļa, kur var attaisīt. Vidēji viņiem sanāk Cernikavas komunāls servisam 12. Redziet, augšā pašā. Jā. 12. Kā notiek atalgojuma palielinājums, kas notiek virs 6%? Tiem amatiem, kas tiek izlīdzināti, iestādes vadītājs
ir iesniedzis iesniegumus par tiem amatiem, kur viņš vēlās pārskatīt un argumentē, kāpēc viņi būtu šim amatam jāpalielina atalgojums lielāko. Mēs nesamazinām, mēs parasti palielinām. Komunāls servis arī bija iesniedzis šādu iesniegumu no Gunāra Dzeņa par tiem amatiem, par kuriem viņš uzskata, ka vajadzētu veikt izmaiņas. Visi šie viņa priekšlikumi tika ņemti vērā un iestrādāti algu budžetā. Pilnīgi par visām sadaļām mums ir šādi iesniegumi. Ļoti vienkārši. Atveram komunāls servis, tu var atvērt. Jā, ļoti izmaiņas. Vienkārši. Darbinieka atalgojums, cik pieauga? Ļoti vienkārši. Tam, skatoties, kur ņemot vērā viņa skalu. Nu, pagaidiet. Nu, ir darbinieki, tie, kas dara, es jau kā čatā rakstīju, deputāti čatā rakstīju. Nu, mēs, mums ir darbinieki, kas uztur un veic šo novadu pievilcību, kas dienu dienā strādā augstums vai kārstums vai kas. Mums bija, cik es skatījos, viņiem bija 6% tikā pieaugums. To izlem vadītājs. Es domāju, ka vadītājs vēl prasīt 6%. Jāni, iedosim vārdu, lūdzu, izpildirektoru vietniece, jo mēs šo diskusiju patiesībā arī iepriekšējā sēdē pacēlām, un arī bija jūsu jautājums tieši par komunālu servisu un tieši par procentiem. Un šobrīd es atgādināšu, kāds bija tas koncepts un kāpēc veidojās atšķirīgāki procenti no 6. Un es lūgtu Ingu Rēķi vēlreiz kopsavilkt to, kāda bija mūsu modeļa pamatlieta, uzdevums un kāpēc mēs šādi te esam gradējuši procentus. Paldies par vārdu. Es vispirms atbildēšu par citu. Tātad šodien sēdē nepiedalās izpilddirektors un arī komunāla servisa direktors tādēļ, ka slimības iemeslu dēļ. Līdz ar to uz jautājumiem atbildēšu es izpilddirektora vietniece un par komunālu servisu arī atbildēs vietnieks Lauris Bernāns. Savukārt, runājot par procentiem, gribu teikt tā, ka deputāta Lejas pieminētais, ka būtu nepieciešams darbiniekiem piešķirt vienādus procentus, būtu īstenojams tajā gadījumā, ja atalgojuma sistēma būtu sakārtota pēc tās valstī nu, noteiktās normatīvās bāzes, kāda pašreiz ir nu, veidojot atalgojumu. Tad, kad mēs sākām strādāt pie atalgojuma projekta, mēs redzējām, ka mūsu pašvaldībā nav ievērots princips, ka atalgojums, konkrētās atalgojuma saimēs par vienādiem pienākumiem nesasniedz minimālo līmeni, atsevišķos amatos pārsniedz līmeni, atsevišķiem vienādiem minimālo amatiem. Minimālo līmeni pārsniedz. Jā, minimālo. Minimālo. Protams, mēs runājam tikai par minimālo. Šogad tikai vēl, tiemžēl, runājam par minimālo. Atsevišķos amatos, ja mēs tā varētu teikt, ka konkrētā amatu saimē vienādiem darbiniekiem ar vienādiem pienākumiem. Klausamies, mēs iedevām vārdu. Bija ļoti atšķirīgs atalgojums, kas veidoja nu, tādu nevienādu situāciju darbiniekiem. Tātad šo visu mēs šajā gadā novērsām ar mērķi, kā jau sacīja personāla nodaļas vadītāji, ka līdz 27. Gadam mēs sasniedzam to, ko nosaka valsts noteikumi par atalgojumu sistēmu. Pašreiz mēs esam izdarījuši pirmo darbu, mēs esam sakārtojuši šos amatus atbilstoši katra darbinieka veicamajiem pienākumiem, amatu saimei un tam, kā nosaka valsts kancelēja atbilstoši klasifikācijai. Jā, ir tā, ka atsevišķiem amatiem, kam ilgstoši, kuri nesasniedza, teiksim, minimālo līmeni, pieaugums sanāk lielāks. Savukārt, amatiem, kuros varbūt pieaugums ir bijis iepriekšējos gados vienmērīgs un atbilstoši amata saimē, arī šis pieaugums nav tik liels. Tas, ko personāla nodaļas vadītājs sacīja par šiem iesniegumiem pašvaldībā, ir izveidota amatu klasifikācijas komisija, kurā ir daudz dažādu nozaru darbinieku, kur tiešām iestādes vadītājs iesniedz dažādus strīdīgos gadījumus, kad viņš redz, ka vienādiem amatiem ir nevienāds, pie vienādiem pienākumiem ir nevienāds, piemēram, atalgojums. Vai, piemēram, darbiniekam gada laikā ir mainījušies pienākumi un ir nepieciešams pārskatīt arī amatu saimi un grupu. Tātad visi šie gadījumi tika skatīti. Es domāju, ka mums turpat ir
8 vai 10 sanāksmes nu, periodā no 1. septembra līdz šim brīdim, līdz budžeta sagatavošanai, kurās tika skatīti dažādi jautājumi un meklēti kompromisi. Par tiem procentiem... Man ir jautājums jums kompromis. Man ir jautājums uzreiz par kompromisu. Ko nozīmē? Jānis Lēja, lūdzu. Ādiš no vadībai 15%. Genofai 15 eiro klāt. Gada griezumā domes deputātiem tas ir 40 tūkstoši. Plus mīnus 45 tūkstoši. Vai te mēs nopelnām? Mums ir tā, Aleks, es uzskatu, ir kosmiski lielas. Pa ko geņai klāt 500 eiro? Ko viņi dod no novada? Jāni, lūdzu, Valērija, personālajās neiet. Lūdzu, atgādinu par minimālo slieksni. Es nesaprotu, un es nesapratušu. Man tas nav saprotams. Mēs sev ceļam algas, tu, kur mums ir lielas algas. Cik jūs sev paceļat, Jāni? Kas? Cik jūs sev paceļat? Kāpēc jūs runājat par Genevu un par sevi? Nē. Man, es atsakos no saviem 10%. Man nevajag jums. Man bet sākam ar to. Es labi atdodu komunālas servisa darbiniekiem. Pa ko iet runa vispār? Kā jūs varat sev celt algas? Bet jūs tad arī brīd? Sākat runāt par sevi. Kāpēc par citiem? Par sevi? Kā par sevi? Kā runāt? Es jau saku. Jāni, es rīkstu atgādināt. Deputātiem šoreiz, šīnī situācijā deputātiem domas vadībai celt algas. Ka mēs sev paceļam. Nu, tas ir kaut kāds ārprāts. Absurds. Tad mēs lūdzu paceļam komunālas servisam arī pa maksimumu, pa 15 šiem te darbiniekiem, kas vēd. Tas ir ļoti primitīvs jautājums maziņiem, cilvēciem ceļam. Un kāpēc no mums iet ceļu inženieris prom? Tāpēc, ka mēs neceļam kvalificētiem speciālistiem atlīdzības. Lūdzu, vārds Ingai Reķei. Jāni, ļaujam atbildēt. 15%? Ļaujam atbildēt. Paldies. Lūdzu, vārds atbildēt. Cienījamie deputāti, ir divas dažādas lietas. Viens ir amatu katalogs, kas nosaka administrāciju. Tas viss muļķības amatu katalogs. Procenti parādi. Jāni, ļaujam atbildēt. Lūdzu. Mēs spēlējam tikai no minimuma. Mēs spēlējam tikai no minimuma. Ko jūs tas tāsat par kaut kādu amatu katalogu? Mēs spēlējam tikai no minimuma attiecībā uz administrācijas darbinieku algām. Pagaidiet, tu jūs... Atšķirība ir liela atšķirība. Jūs pastāstāt, vīrietis, komunāls servis darbinieks. Jā, ļauj pabeigt ar sarunu. Vīrietis, kas nostrādā katru dienu, viņam ir 1300 eiro algas. Viņš var izdzīvot. Godamais deputāt, es nedalu... Viņš var izdzīvot, pastāstīt. Es nedalu cilvēku sievietēs un jautājumu. Geņa, viņiem būs 4000 alga. Kas, jūs saprotat? Kā, Jāni, paņemsim pārtraukumu, vai mēs varam runāt? Alga. Mēs varam runāt. Kā, tas komunāls servisa darbinieks, kas katru dienu staigā, kam ir bērni, kā viņš, kā vīrietis, atnesa 1000 eiro mājās. Viņš atnesa 1000 eiro mājās. Pārtraukumu ņemsim. Tā neceļam sev. Jāni, nekliedz lūdzu. Vai jūs gribat, lai es jūs pārkliedzu? Tas ir skaistas frāzes, tad nerunājat labāk. Tad nerunājat, nestāstiet muļķības. Jūs stāstiet par kaut kādiem minimumiem, tikai par minimumiem. Kāpēc jūs pat nedzīvot uz minimumu? Noņemsim jums algu. Pastīsimies, cik minimālāk alga ir Latvijā. Nu kāpēc par to jūs nerunājat? Šausmas. Tātad, viena lieta ir noteikti atalgojumu pašvaldības darbiniekiem, kam to nosaka amatu klasifikācija. Tas nozīmē, ka gribam, to lemjam. Darbinieku algas nav salīdzināmas. Mēs gribam, ko lemjam. Darbinieku... Gribam palielinām pa 10, lemjam pa 10. Tas viss klasifikātors, tas ir tikai atrunas. Darbinieku atalgojums nav salīdzināms ar deputātu atalgojumu. Deputātu atalgojums veidojas pavisam citādi. Mēs nākošo gadu samaksājam deputātiem, kur viņi nav pelnījuši vairāk saņemt. Par to jūs varēsiet lemt. Atļaujiet man pateikt, kāda ir atšķirība starp darbinieku algām un deputātu algām. Deputātu atalgojumu nosaka maksimāli nosakāmā katram amatam likme un stundas likme. Tātad, tad, kad mēs sagatavojām atalgojumu projektu, mēs nevienā mirklī nesacījām, ka šāds atalgojumu projekts jums ir jāpieņem. Attiecībā uz deputātiem jūs varat diskutēt, izteikt priekšlikumus, un mainīt gan deputātu stundas atalgojumu, gan arī domes vēlēto amatpersonu atalgojumu. Mēs vadījāmies pēc tā, kāds atalgojums ir domes vēlētajām amatpersonām pierīgā, salīdzinot, kāds atalgojums ir domes priekšsēdētājiem, domes priekšsēdētāju vietniekiem, komiteju vadītājiem un deputātiem.
Ja jūs labi atceraties, es šajā sēdē, kurā prezentēju atalgojumu, es sīki un smalki izstāstīju detalizēti. Pēc tam es saņēmu arī no priekšsēdētājas jautājumu, kāpēc es tik detalizēti stāstu. Tādēļ, ka es gribēju izskaidrot atšķirību, kāpēc mēs piedāvājam tieši šādu projektu, ne lielāku, ne mazāku atalgojumu pieaugumu. Tas, vai šis projekts apmierina jūsu skatījumu uz algu politiku, gan visām amatpersonām un darbiniekiem, tas jau ir jūsu jautājums. Jūs varat izteikt citus priekšlikumus un par tiem balsot. Paldies, paldies, ka ļāvāt ir izteikties izpilddirektora vietniecei. Un es atgādināšu, ka šī platforma, kāpēc mēs esam šo skalu izveidojuši, ir arī sasaistīta ar Valsts kancelēs izvirzīto uzdevumu 27. Gadā sasniegt vidējos līmeņus. Un lai ko arī deputāts varētu ierosināt, mums ir kopējā atlīdzības skala, un kad mēs skatāmies darbiniekus, mums ir arī atklāti un godīgi jāpasaka, kāpēc viena kategorija tiek vērtēta savādāk. Un mēs pieņēmām politisku lēmumu, vērtējām vienu atsevišķu kategoriju, kā bērnudārza auklītes, savādāk, ņemot vērā tieši izmaiņas, kas nāca arī no augšas, kas ir tiek regulēts atsevišķos noteikumos, kas mainīja atlīdzību pirmskolas pedagogiem. Un tāpēc mēs pieņēmām politisku lēmumu un arī skaidrojam darbiniekiem, kāpēc viena konkrēta kategorija līdzvērtīgās iespējams kvalifikācijās, bet citos amatos saņēma savādāku paaugstinājumu atlīdzībā nekā citi. Un šos jautājumus gan pirmo pieminēto, ko izpilddirektors vietniece minēja, gan arī par auklītēm un audzinātājiem mēs esam skatījuši kā deputāti un pieņēmuši atsevišķus lēmumus. Kopējais algu portfels tiek veidots bāzē un tiek veidots balstoties uz noteikumiem un uz to, kā 3 gadu laikā mēs sasniegsim šo vidējo līmeni. Lai kāpinātu katru gadu proporcionu. Mēs ceļam tikai vadībai algas un mazajam neceļam algas, mēs te varam sasniegt vidējo. Jāni, deputātu vietā algas. Es, piemēram, kā deputāts šodien atvainojos vadībai, kurai iepriekš nebija tās algas, un iespējams tāpēc mēs zaudējam speciālus augsta līmeņu, kam nebija pacelts algas. Es ļauju jums runāt, Jāni, es šobrīd runāju. Veidots budžets uz vadību. Labi. Nē, šobrīd nerunāju. Es šobrīd runāju Jānis Lē, kaut arī viņam nedod vārdu. Lūdzu. Man ir viens jautājums. Ļoti primitīvs jautājums. Man ir Lakševičs virtuve. Mums ir Lakševičai strādā mākslas skolā, administrācijā strādā 17 cilvēki. Viņi ir 719 bērni. Sporta nodeļā strādā 3 cilvēki. Ir 510 bērni. Nē, es bērni ir sporta skolā, nevis sporta nodaļā piedod. Šī nepareiza informācija, tad lūdzu precīzus datus. Sporta skolā ir vairāk cilvēki. Cik ir Lakševičs skolai, cik ir budžets administrācija? Trīs lietvežu. Lūdzu, tad salīdziniet ar sporta skolu. Tā ir iestāde. Pagaidiet. Šis ir runa par nodaļām. Nē, skola nav nodaļa, Jāni, lūdzu, jums ir blakus personāla daļa, lai palīdz izskaidrot atšķirības starp nodaļām un skolām. Jūs man pastāstiet. Labi, es lūdzu par sportu. Šrenciņam, varbūt. Jāni, mierīgāk un izvēlamies pareizus vārdus. Trīs lietvežu vienā skolā. Kas lūdzu, atbildēs Ingereķa par skolu un par lietvežiem. Varbūt salīdzinam arī vidusskolu un pamatskolu. Te nav ļoti liels jautājums. Lūdzu, paklausamies atbildi. Jāni, iedodam vārdu atbildē. Ja tas bija jautājums, ir atbildi. Cienījamie deputāti, iestādes lielumu, amatus un amatu daudzumu apstiprina dome. Tātad jūs kā dome esat izvērtējuši, cik katrā izglītības iestādē ir nepieciešami darbinieki, kāda līmeņa darbinieki tie ir. Tur ir nepieciešami salīdzināt iestādi ar struktūru vienību, šī gadījumā ar sporta nodaļu nav īsti varbūt korekti, jo kāpēc? Arī jūs esat paši apstiprinājuši pašvaldības struktūru, kurā ir visi šie amati ieskaitīti. Tas bija jau atnāca mums pēcpacība. Pie apvienotā novada visu apstiprinājumu no jauna. Ja mums ir strīdi par to, kuri amati ir vajadzīgi vai kuri amati nav vajadzīgi, tad es ieteiktu
skatot nākamā gada budžetu, tā kā izpilddirektors jau arī vienā sanāksmē teica, pārskatīt katrā iestādē esošos amatu vienības, izvērtēt to liederību, pamatotību, kaut ko mazināt, kaut ko pārveidot, padarīt to funkcionālāku, bet šī gadījumā pārmest izveidotām amata vietām katrā iestādē, kuras ir apstiprināts ar domas lēmumu, ka ar konkrētiem pienākumiem ir ļoti nekorekti. Un tā ir visu mūsu laika zaudēšana šodien. Nu kāds laika zaudēšana? Nu tā jau mēs varam darbu var izdarīt, rekur, 3 cilvēki vai 17 cilvēki. Darba apjoms ir nav ne mazāks, ne lielāks. Bet tad tas ir jārisina atbilstoši, nevis domas. Protams, jārisina, tāpēc jau rekur risinam, nu. Jā, nu šobrīd es atļaušos lūgt salīdzinām skaitļus. Tad ir pašā sākumā, ko mēs tur lēmām par krušu šķērsu, kas viņš bija iestaigāt naciņu. Tā jau nebija nekas jauns, mēs neko neizlēmām. Ja mēs, jā, bet labi, mēs dzirdam kārtību, mēs dzirdam kārtību, mēs dzirdam kārtību. Nu kāda jā. Ir kārtība, lai kaut ko mainītu? Jā. Šodien šeit mēs neapstiprinam amatus, mēs apstiprinam šobrīd virzam priekšlikumu šim budžetam, un es vēlreiz vēlos tomēr izmantot izdevību pateikt. Ir izstrādāts models, un šie, lai arī izklausās neizprotam, bet šie minimālie sasniedzamie 100% mums ir ļoti svarīgi, lai mēs trīs nākamajos gados pieturētos pie šādas sistemātiskas paaugstināšanas sasniegtu nākamo līmeni atlīdzībās. Tāpēc mums ir nepieciešams izlīdzināt, un jā, šis ir drosmīgs lēmums redzēt to, ko mēs nebijām izdarījuši, vai arī kaut kādos amatos, ko mēs bijām jau pārfinansējuši, bet vienreiz ir jāizlīdzina, lai nākamie lēmumi ietu vieglāk, jo tad jau ies tikai proporcija paaugstināt uz priekšu, lai sasniegtu katrā šajā algu grupā to vidējo līmeni, ko ir noteikusi valsts kancelē. Un arī tie līmeņi mainīsies, un mums būs kaut kādā veidā arī to jāmonitorē, bet ir jāatzīst, ka mums ir parāds pret darbiniekiem, kuri savukārt ir ieguldījuši gan savā izglītībā, gan savā laikā, un ir uzņemās atbildību par ļoti lielām budžetiem un atlīdzībām, un mēs esam pieturējuši kaut kādos gados un necēluši viņiem atlīdzību. Jāni, runājam pa vienam, mēs tev ļaujam runāt. Jūs runājat par cilvēku, jūsu nodaļa izmaksā 118 tūkstoši. Tas ir jūs un Guntis, kurš visu laiku ir slims vai kaut kur staigā apkārt. Labu veselību visiem, kurš šodien sirds deputāts noteikti neko personīgi ar to nedomāja. Cienījamie deputāti, atgriežamies pie skalas un procentiem. Kas nav minimums, tā nevar būt. Red, kur ir skala. Iedosim lūdzu Imantam Krastiņam vārdu. Lūdzu, Imants Krastiņš. Jā, tā, nu tās emocijas, jāsaprot, ka viņš jau ir pamatots taisni tajā jomā, kur mēs tomēr vēlamies cilvēkiem ar relatīvi zemāku atalgojumu, tomēr noteikto kā prioritāti un celt viņu augstu. Tāpēc arī tas viss stāsts par komunālu servisu darbiniekiem, un tas ir kopējais stāsts uz mūsu tautsaimniecību, uz inflāciju, uz hipotēku maksājumu, pieaugumu un tā tālāk. Tā ir tāda dabiska dzīves realitāte, un tāpēc arī tās emocijas, jo šajā te budžetā nu, tajam, tas tā kā neatspoguļojas, jo pa to arī Jāņa tās emocijas, bet tā arī mans tāds nu, vienkārši racionālāks skaidrojums ar to visu kopā, to nu, parādi, jo, nu, kā tas var būt, vai ne, ja mēs skatāmies absolūtajās summās, kad nu, vadītājiem pieliek tur klāt 500 eiro klāt algā. Ne, ne, un īpaši, Jāņa mēs, ļauj, ja mēs gribam dzirdēt Imantu Krastiņu. Jā, un īpaši, ja mēs arī saprotam, nu, ka tā ir politiskā vadība, ne, tā ir koalīcija, kur ir dažādu partiju pārstāvi sadalījušu balsu skaitus un tā. Un tas tā kā liekas nu, diezgan ciniski šajos te apstākļos, vai ne, ka komunālā servisā iet prom darbinieki un tie, kas ir tādās pamatdarbos, viņiem tas uz rokas pēc visiem rēķiniem un hipotēkām un inflācijām vispār paliek tā naudiņa maz, un tas liekas ciniski, un tāpēc ir emocijas. Un to mēs arī lūdzām ar ietvaru tiekšā šajā te budžetā. Nu, tā ir viena lieta, un otra jau
Jāsaka, nu, tā kā tu, Karīna, īpaši uzsver tās rūpes par mūsu darbiniekiem. Tā pirmā lielā cīņa jau tika izcīnīta mums apvienojoties abiem diviem novadiem. Nu, tas bija vienkārši nu, traģiski, ka tu pati kādreiz vadīji attīstības daļa Ādažos. Tur projektu vadītājiem, ne, kas strādā Eiropas Savienības fondu, 1200 eiro uz papīra alga. Sanikā bija 1700, un tā mūsu pirmā lielā cīņa, sanākot kopā apvienotiem novadam, un toreiz mums esot koalīcijā ar jums, mums izdevās pacelt algas augšā tādas, kāds bija Carnikavas līmenī, lai gan spiediens bija ļoti liels no Māras Prindžuka un no visi jūsu deputātu kopas, kad nu nē, nu tad jālaiž uz leju, jo Ādažos ļoti liels darbinieku skaits, mūsu budžets nepavilks, ja mēs tātad visiem celsim uz augšu līdz Carnikavas līmenim. Mēs diezgan pastrīdējāmies un palamājāmies, un diemžēl arī mūsu koalīcija iedragājām, bet izdevās aizsargāt darbinieks un paceltās augs. Un neskatoties uz to, 17 mūsu kolēģi no Carnikavas uzdabu aiziet prom, bet nevis dēļ algām, bet taisni dēļ attieksnēm. Un to šodien mēs nu, nerunāsim. Es ceru, ka tur notiks kādu uzlabojumu. Tā kā stāsts, vai mēs rūpējamies par mūsu vadošajiem darbiniekiem un vispār par darbiniekiem, ir taisni nu, tāds aplausu vērts, jo nu, apvienoties novadam, Ādaru pagasta darbinieki ir iegūši. Un tas ir ļoti labi. Un šodien, balsojot par 24. Gada budžetu, mēs īpaši lūdzam domāt prioritāri par zemāku algu saņēmējiem. Lai nav tā, ka 500 ir klāt politiskai vadībai, un tad pārējie nu, grauziet sausiņus. Nu, tur tās emocijas ir ļoti labi saprotamas. Jā, salikts ļoti daudz kopā tās informācijas, bet es varbūt atgādināšu un vērsīšu uzmanību šodien arī šajā komitejā izskanējušu jautājumu par to, kāpēc aiziet ceļu inženieris. Un šeit es gribu tomēr norādīt, tad, kad mēs runājam par darbiniekiem un viņu kvalifikācijām, un šeit arī vairāk kārt šajos komentāros gan no Jāņa Lēja izskanē, gan no Imanta Krastiņa, kad ir tomēr kvalifikācijas, kuru atlīdzībai ir jābūt tirgus skalā un konkurēt spējīgām, jo viņu atbildību un kompetences nevar aizstāt ne viens, ne divi, ne trīs darbinieki ar citām kompetencēm. Nevar trīs strādnieki aizvietot šobrīd ceļu inženieri, arī četri nevar. Un tas nozīmē, ka mums ir jābūt atbildīgiem. Es, Jāni, nepārtraucu tevi, kad tu runā. Jāni, šobrīd ļoti jau grūti kļūst runāt šajā sēdē. Grūti runāt, ka tikai skaisti vārdu varētu nekas. Jā, ir grūti runāt arī tad, kad visu laiku pārtrauc. Līdz ar to es gribu pievērst uzmanību, ka no vienas puses Imanta Krastiņa komentārā ir divas pretrunas. Mums ir jāskatās tikai uz zemāk atalgotiem, bet vienlaikus ir jānosargā un jābūt konkurētspējīgiem ar šiem te augstās atbildības un augstās kvalifikācijas speciālistiem. Tāpēc esam atbildīgi un ieraugam visu ainu kopā, neizraujam no konteksta dažus amatus. Jā, mēs esam vairākus gadus, es teiktu, pat tuvu 10 gadiem neadekvāti atlīdzinājuši izpilddirektorus un priekšsēdētāju vietniekus. Un pat priekšsēdētāji, un es nelielīšos sakot, kā Ādažos būs zemākās politiskās skalas atlīdzības. Un tieši tāpēc mēs to tā turam, bet mēs būvējam, lai administrācija saņemtu atlīdzību atbilstoši tam, ko valsts kancelē ir noteikusi, un mēs gribam parādīt atklāti, kā līdz 27. Gadam mēs aiziesim uz skalu, ko arī nosaka vidējā skala. Un tas ir ļoti svarīgi redzēt ainu ilgtermiņā. Un tas ir ļoti svarīgi, ka mums ir vajadzīgi ceļu inženieri. Paldies, Jāni. Mēs administrācijā laižam zem minimuma. Es jau tagad esmu varone, ka es varu izturēt, ka tu mani pārtrauc 3 reizes, 5 reizes, visu laiku mani pārtrauc. Kas tu būtu par sievieti? Tu būtu varone, kā tu visu laiku savu stāsti, ka tu esi varone. Izdara lietu! Nolaidz zem minimumu. Kurš tev kāds tāks? Es esmu zem minimumu. Es esmu 69% līdz minimumam. Ļoti labi. Redzi? Ļoti Tātad labi, es malas. Esmu varoni. Paldies Jā, tev, ka tu to izcēli. Paldies, ka izcēli. Šiem divām personām nevar nolaidz zem minimumu. Tāpēc, kad ja aizies ne tikai ceļu inženieris, bet aizies arī citi izpildvaras pārstāvji, nu, tad nebūs kam bļaut. Jāni, nebūs vairs kam jums bļaut. Mēs izņemsim jaunu. Šis tais te ir tikai oficiālais. To, ko viņš vēl dabūt piemaksas, aizvietošanas. Zini, cik viņš beigās viņam šoriem būs algi? 7000 mēnesi būs algi. Tas nav, varētu arī izstāties.
Varbūt Laila varētu arī iesaistīties šajā atlīdzības jautājumā un mazliet arī komentēt, jo šobrīd aiziet jau ļoti daudz emociju, un ja reiz nav skaidrs, tad es lūdzu izpildu, varu izskaidrot. 22. gadā pūnīs beidzētos man tālāk par kaut kādus 6 tūkstošiem. Es gribētu vērst uzmanību, ka mums ir izstrādāta atlīdzības noteikumi, kuros skaidri definēti ir to, kā darbinieki var saņemt piemaksu. Kas attiecās uz izpilddirektoru un izpilddirektoru vietnieku, tad aizvietojot vienam otru, viņi piemaksas nesaņem. Piemaksas saņem tikai tajā brīdī, ja tas vakantais amats nav aizpildīts, kā mums bija ilgstošu laiku, ka mums nebija izpilddirektoru vietnieku. Citos gadījumos izpilddirektors piemaksas nesaņem. Laila, cik tu esi aizvietojis? Ar šito gadu? Cik tu esi aizvietojis? Tad, kad darbinieki bija atvaļinājumā. Tu kādreiz es 9. vakarā esi nosēdējis, nostrādājis? Jā. Nestāstiet man pasakas. Jā. Nestāstiet man pasakas. Jūs izdariet dubultu darbu? Ja jūs aizvietojat, jūs uzdarīsiet dubultu darbu? Nestāstiet pasakas. Tas viss ir, es neesmu redzējis, kāds līdz 5, kā līdz 9 kāds sēdāt un citīgi strādāt. Tas tie tikai aizvietot. Es aicinu Jāni pārtraukt, šis tiešām jau sāk pazemot. Darbs tiek nodrošināts, audzinātājs strādā grupiņās, pieskata divas grupas paralēli. Jāni, lūdzu, kur jūs bijāt mēnesi atpakaļ? Kur ir jūsu priekšlikumi? Kur ir argumenti? Kāpēc vienu amatu izcelt, kāpēc ir neizcelt? Nē, mēs dzirdējām, kā salīdzina mākslas skola ar sporta centru, kas ir nesalīdzināms iestādes, jo ir mākslas skola un sporta skola. Mēs dzirdam, ka vajag izcelt kādu konkrētu darbinieku, bet nav nekādu atbilžu, kāpēc šis amats ir strateģiski svarīgs. Mēs dzirdam, ka aiziet inženieri, bet mēs sakam, ka vadītājiem nevajag pacelt algas. Jāni, lūdzu konkrēti, lūdzu konkrēti. Kāds jūsu priekšlikums? Kam ņemam nost? Ņemam nost ceļu inženierim, kuram jāvada traktoris. Ņemam nost man. Noņēmām. Kam vēl ņemam? Kam vēl ņemam? Un ko mēs pateiksim kolēģim traktoristam? Jāni, lūdzu konstruktīvi piedāvājums. Lūdzu noliekat piedāvājumu. Kur ir Excels un piedāvājums? Lūdzu. Es jums saku, deputāti... Jāni Leja, jūs neatnācāt ne uz vienu budžeta sēdi, ne uz vienu, un tagad ir emocionāls vārstījums, lūdzu. Precīzi, arī tev piedāvājums, deputāti blokam noņem un ostu. Kāds pamats? Ja valsts kancelē nosaka pacelt visiem atlīdzības par 6%, kāds pamats? Mēs varam necelt. Jāni, jūs varat visu, bet dome. Doma var necelt. Lūdzu, jūsu priekšlikums, kurā budžeta komisijā jūs to izskatījāt? Kurā jūs piedalījāties? Reikur man tev precīzi piedāvājums. Ņemam nos deputātu blokam. Bet lūdzu, liekat jūsu priekšlikumu. Mēs iepriekšējā finanšu komitejā sēdējām diezgan ilgu un apvienām šo... Šobrīd vārds sniedzē Brakovskai. Lūdzu, Jānis apklust, sagatavo priekšlikumu, sniedz Brakovska runā. Jā, es vienkārši gribu komentēt to par darbinieku strādāšanu vakaros un vēlās stundās. Es to ļoti labi redzu, jo es katru vakaru eju gar Ādažu domi sēku, un es regulāri satieku nodaļu vadītājus, darbiniekus, kuri pulkstens 9, pulkstens 10 nāk no savām darba vietām. Un esmu ar viņiem par šo runājis, ka tas nav normāli arī šādā režīmā strādāt. Man tas liekas šausmīgi pazemojoši darbiniekiem kaut ko tādu klausīties, ka viņi, īpaši jau no vadības līmenis, ka viņi nebūtu pelnījuši arī šo te pieaugumu. Tas vienkārši drausmas. Un pirms es dodu vārdu Imantam Krastiņam, Jāni Leja, es gribētu arī pateikt tad arī šo te komentāru. Darbinieki nevar, kā iepirkuma komisijas loceklis, neatnākt uz darbu. Tad ne traktorists, ne audzinātājs, ne viens cits. Līdz ar to lūdzu pieņemiet, ka ir aizvietošana, ka ir cilvēkiem jānodrošina. A kā komisijas loceklis neatnāk? Vienkārši neatnāk, bet darbiniekam ir jāpilda savus darbs. Un tur notiek darbs. Jā. Ja man ir, ja es neesmu atnācis. Nu lūk, un ja darbinieks neatnāk, tad viņš ir jāaizvieto. Nē, es rādu kā salīdzinājumu. Ļoti braukā visur apkārt. Tavs, bet īstais lieta, kas notiek īstais, tavs pašvaldības šis nolūks, pazūd. Tu braukā apkārt fotografējies, prādu visu, es tevi Eiroparlamentā, kur īstais tavs, tu,
Kur īstā lieta? Jā, šeit, lieta šeit. Šeit. Un tāpēc ir nepieciešama aizvietošana darbiniekiem. A visu rulē, Laila, šitie, visi rulē. Tu pat nezini, kā tas īsti notiek. Lūdzu, vārds Imantam Krastiņam. Kāpēc vajag personīgi apvainot? Lūdzu, vārds Imantam Krastiņam. Jā, nu atgriezīsimies pie to visu emociju. Pirmsākumu stāsts jau bija ļoti skaidrs, un tas arī, ko Jānis ierosināja, bija runa par komunālu servisu algām. Un tā tiešām tā nu skan negodīgi, Karin, ka tu prasi, nu kur, piemēram, Jānis piedalījies tur budžeta komitejas, tās budžeta apspriešanās. Mēs divus gadus stāvējām aiz komunālu servisu un atbalstījām arī direktori virzītos priekšlikumus, kādā veidā viņš kā komunāls servis direktors redz savu darbinieku algu paaugstināšanu. Viņš visu laiku deva signālus par to, ka mums iet prom darbinieku un trūkst atslēgas arī cilvēki, kas, piemēram, var vadīt tehniku. Savukārt mūsu iedzīvotāji, kā viena no lielākajām saskarsmēm ar pašvaldību, tieši redz komunāls servisu darbu, cik ielas ir tīras, kā deg lāmas un tā tālāk. Tad tas ir stāsts par to, kā mēs tiešā veidā nodrošinājam mūsu iedzīvotājiem dzīves kvalitāti. Divu gadu garumā mums ir vienmēr bijuši par šo saskriešanās. Un mēs neesam spējuši dabūt politisko atbalstu no tevis, un īpaši no Valērija Bulāna, kurš šis laikā vietnieks liek šķēršas komunāla servisa darbībā, un jebkādām algu paaugstināšanas pieprasījumiem. Un tagad, kad ir paiešie tad divi gadi, mēs vienkārši nu, balsojam kaut ko, tu saka, kāpēc tu, Jāni, mēs ieradies uz šo tu vienu vai otru sēdi. Šis te process ir gājis gadiem. Un tas, ka mēs runājam par ceļu inženieru šodien, mēs jau sen brīdinājām, ka tāda lieta notiks. Kas ir tehniku vadītājiem? Un tā tālāk. Un līdz ar to mūsu šodienas arī tas stāstas emocionālais ir kā reiz par šiem pakalpojumu sniedzējiem komunālā servisā, kas dod mūsu cilvēkiem taisnu šo sajūtu, ka pašvaldība rūpējas par mūsu vidi. Un komunālā servisā ir ļoti daudz darbinieku, kam ir šie nu, salīdzinoši zemās algas. Un mēs vienkārši lūdzām. Tajā mirklī, ka mums visu laiku aug budžets, tad dalam viņu arī skatoties ne tikai, ka visiem procentu uz augšu, bet paskatāmies uz absolūtajām summām. Jo ja pieņemsim, politiskajai vadībai ir procentiņš tāds pats klāt, bet tur ir 500 eiro, bet kaut kādam mums strādniekam tur pieaugums pa 60 eiro, tad lūdzu, varbūt izdarām kaut kādu vidusceļu, paceļam šim te mūsu strādniekam algu absolūtajā summā lielāk, lai jau ir tas procentiņš viņam lielāks, bet tas būtu godīgi pie šodienas situācijām. Un tagad ļoti veiklos veidos, pieķeroties pie Jāņa emocijām, kas ir pat taisnīga lieta, jūs sagriežat visu šo viņu stāstu kājām gaisā, par ko mēs gadiem esam cīnījusies, un viss tā beidzās, ja es tā, teiksim, kā iedzīvotājs pieslēgtos no malas klāt, es klausos, nu rekā tā domas priekšsēdētāja, rekā viņa atšifrē, tur ir viens emocionāls deputāts, kurš pat nevar noformulēt savus priekšlikumus. Gadiem mēs to strādājam. Aģentūras direktors un vietnieki gadiem virš to stāstu. Ir bijuši neskaitāmas tikšanās. Visi noērēts. Kas noērē? Tie, kam ir politiskā vara. Kam ir politiskā vara? Karīna, Miķels, un pirms tam Māris Sprindžuks, Valērijs Bulāns, lūki tie balsotāji un pārējie, kas šodien klusē, tikai cilā rociņas. Tā kā neuzbūciet Jāniem, viņš cīnās pa taisnu lietu. Un mums budžets visu laiku aug klāt. Un tā ir, ka tu saki, kad ir sadalīts visiem augu, pasaki, Jāni, kam ņemsim nost augu, kuram citam, lai pieliks strādniekiem klāt. Ne jau tā veido budžetu. Tieši tāpēc ir skatoties uz mūsu ienākumiem, mēs laicīgi varam plānot. Īpaši, ja aģentūras direktors un vadība mums visu laiku to saka. Un tas ir bijis noraidīts. Tā kā beidziet es sagrozīt lietas un dariet savu balsošanas mašīnas darbu, un tad mēģiniet ar skaistiem vārdiem atkal izbraukt ārā, kāpēc vieniem maciņā ir vairāk, a otriem ir mazāk. Nu, tāpēc, ka ir procentiņi. Nu, tad skaidrojiet to darbiniekiem. Mēs balsot citādā. Liels paldies par komentāru. Jāni, drīkst, mēs runāsim pa vienam. Nu, patiesībā man jau kakls sāpi. Nu, tu visu laiku mani pārkliedz. Paldies par atļauju. Tātad, atgriežoties pie komentāra, pie Imanta Krastiņa teiktā, un tas ir tieši tas pats, ko es atbildēju Jānim Lejam, un tas ir tieši tas pats, ko es acīs skatoties atbildu katram darbiniekam. Kāds pamats šodien izcelt vienas kvalifikācijas,
kad mums ir visiem jābūt atbildīgiem pateikt, ka mēs līdzvērtīgi novērtējam darbiniekus. Šo skalu neveidoja pašvaldība. Mēs izceļam to, ka mēs... Jāni, Leja, es runāju. Mēs neizceļam kādus. Nu, man paņemt pārtraukumu, Jāni. Nu, lūdzu, padzer teju tagad tu. Vienam pacēja pa 6%, vienam pa 15%. Bet, lai, ja visiem ir jāsasniedz 100%, mēs paceļam tieši tik procentus, cik pietrūka līdz 100%. No vienas puses, un es ļoti gribētu, lai arī atnāk šeit Lauris, neskatoties to, ka Gunārs šodien nepiedalās, jo mēs ļoti daudz dzirdam par komunālu servisu apdalīšanu, bet paskatāmies uz procentu komunālu servisa kopējā pieaugumā. Un piedodiet, viņš atšķiras no citiem. Un tajā brīdī, cik atbildīgi mums ir teikt, ka mums ir vēl jāpalielina. Un šeit klātesošie deputāti, es aicinātu nākamajā gadā rast iespēju tomēr piedalīties budžeta veidošanā un uzklausīt gan vadītājus, gan atcerēties visus lēmumus, ko mēs esam lēmuši gada laikā. Komunāls servis ļoti atbildīgi jau ir rīkojies šī gada laikā, pārskatījis savas vakances slēdzes, lai palielinātu saviem darbiniekiem atlīdzību. Ļoti atbildīgi rīkojas vadītāji savā blokā, katrs redzot problēmu situāciju un izaicinājumus. Un šodien mums ir jābūt atbildīgiem ieraudzīt darbiniekus līdzīgi, ne pēc dzimumiem, ne pēc amatiem, bet pēc klasifikātora. Ja ir noteikta atlīdzība un ir jāsasniedz 100%, tad, lai 100% sasniegtu no 80%, ir nepieciešams palielināt par 20%. Ja ir jau 100%, un mēs viņiem neesam nevienam noturējuši, nepaaugstināt, mēs paaugstinājam pa 6. Jāni, Leja, tu atkal runā virsū mani. Jāni, Leja, tu atkal runā man virsū. Bet es atbildēju uz tavu jautājumu, un tu nedzirdi, tu neklausies. Ņemam pārtraukumu. Izsludinu pusdienas pārtraukumu līdz 12.30. Jānim, Lejam, vajag atpūsties. Paldies, kolēģi. 12.30 turpinam sēdi. Vai man 9%? Kur problēma? Visiem 9%. Nebūs 15%, būs visiem. Tā visi būs vienlīdzīgi. Nebūs visi vienlīdzīgi. Nu, sorry, nu es nevaru vairs. Karim, pa kādu runā, pa kādu vienlīdzību, Karim, tu runā. Ja tu vienam pabām paaugstu pa 6%, vienam 15%. Jāni, tu neklausi. Kā tu runā pa vienlīdzību var runāt? Nē, Jāni, tu neklausi. Kā tu var runāt pa vienlīdzību? Vienam 6, vienam 15%. Kā? Jā. Jā. Tam, kam ir jau 100%. Kāda starpība? Mēs ceļam visiem kopā vienā brīdī. Nē, Jāni, mēs ceļam, lai visiem šos minimums, un tad varam celt vienā. Mēs šodien visiem ceļam. Jāni, izņem ārā konkrētu amatu. Vot tagad mums ir pārtraukums, mēs neesam ētrā. Un paskatāmies, cik viņam bija procenti, un cik tagad. Cīnījās par lielākām algām. Kāpēc? Gunārs bija. Nevienu reizi. Gunārs bija pret tevi. Nē, nevienu reizi nav bijis. Nevienu reizi par viens traktoru algām. Nevienu.